Ņemot vērā arī mūsu internet vides skatītāju, klausītāju intereses, lai nerodās pārāk liela laika nobīde. Tātad tagad mēs sāksim konferences otro izraudzīto tēmu, proti runāt par datu aizsardzības jautājumiem, citas starp arī plašākajā cilvēktiesību kontekstā vai no cilvēktiesību perspektīvas viedokļa. Un kā tas mums arī ik pa brīdim ir bijis šajās konferencēs, tad par aktuālo tēmu, kas ir izraudzīta, mēs arī mēdzam veidot paneļu diskusiju, kāda arī tiek piedāvāta jums šodien. Un es informēšu par to, kādā secībā mēs savstarpēji vienojāmies, tātad šī paneļa dalībnieces, kādā secībā mēs tātad šo tēmu analizēsim. Visupirms es došu vārdu personas datu aizsardzības speciālistai Agnese Boboviča kundzei, kurā es sekos Latvijas pārstāvē starptautiskajās cilvēktiesību institūcijās Kristīne Līce. Kā nākamā runās augstākās tiesas administratīvo lietu departamentu priekšsēdētāja Veronika Krūmiņa, un es šo paneļu diskusiju pati noslēgšu. Un tad mums sekos diskusija, es ceru, aktīva un brīva, gan panelistu vidū, gan arī kopā iesaistot jūs no zāles. Tā, līdz ar to es labprāt dodu vārdu Agnese Boboviča. Lūdzu. Ir man tagad, jā. Es atļaušos piecelties, lai man kaut kā sežot domas man neraisās. Bet jā, mans uzdevums varbūt tās ir nedaudz par to pašu, bet nedaudz līdzās ieskicēt, kur mēs esam, jo manuprāt šis gads nu ir parādījies, pat kad visi runā par personas datiem, privātumu un to nedrīkst, šito nedrīkst. Kā tāds sarkana lupata bullīm, kad nu patās visi zina, kad ir taču tās tiesības. Un nu pat arī, man liekas, varētu būt tuvākajā laikā, tuvākajos gados parādīties arī gan jau, ka līdz satversmes tiesā aizvien vairāk un vairāk šādi jautājumi, problēmas, nianses, par kurām varbūt vēsturiski neviens nedomāja. Bet tagad, manuprāt, jau, ja nemaldos, vismaz divas noteikti ir, kas skar šos jautājumus satversmes tiesas darba kārtībā. Bet, jā, vispārīgā data aizsardzības regula. Šausmīgs dokuments, ļoti daudz lamājās, ka tur ir ļoti daudz deklaratīvas lietas. Mūsu laikam normatīvisma vidē mēs esam pieraduši, kad mums jāpasaka, ir 2 plus 2 ir 4, tad mēs jūtamies labi, bet tajā mirklī, kad mums pasaka, kā būtu labi, godprātīgi rīkoties, tad jau mums aiziet grūti, jo tas taču ir sarežģīti. Un kurā mirklī tad ir tā robeža, un kurā mirklī tad mēs esam varbūt tās netik godprātīgi un godīgi pret to, kā datus mēs apstrādējam. Protams, bieži vien tiek lietot abi jēdzieni, gan privātums, gan personas dati, bet viņus, protams, nevar arī nošķirt, jo viņi tur patās arī līdzās ir, lai arī nav viens un tas pats. Runājot tālāk par to vispārējo un datu aizsardzības regulu ieskicējot, jā, bija tāds mīts, es ceru, ka ne šajā auditorijā, ka nu, regula tad ir par to vispārējo aizliegumu apstrādāt datus. Nedrīkst. Bet regula īstenībā jau ir tomēr par to jēgpilno rīcību ar personas datiem un mērtiecīgo rīcību, kad mēs zinām, kāpēc, ko mēs daram. Un arī regulas sākuma apsvērumā ir tomēr pateikts, ka personas datu apstrādē būtu jākalpo cilvēkam. Nevis, man gribētos varbūt teikt, birokrātam, likuma devējam vai kādam indivīdam kā institūcijai. Bet tomēr cilvēkam, cilvēks mums ir centrā, cilvēka aizsardzība ir arī dzen paredzēta regulām, ja terminoloģijā runājot jau datu subjektam.
Un, protams, sasaucās arī dzen mums ar to pašu satversmes 116. Pantu, kas saka, ka nu, tā personas data aizsardzība nu, nav absolūta, ir tomēr kaut kāda izņēmuma, un kas arī ir tas sarežģītākais, kas būs jāmeklē tie tā miedarbība, kuri tie plusi, kuri nē. Regula uzlika likumdevēja pienākumu meklēt līdzsvaru. Mūsu likumdevējs izdarīja, to arī nedaudz pieskaršos, proti šo līdzsvaru pār tiesībām uz vārda brīvību, tiesību uz informāciju, pret tiesībām uz personas datu aizsardzību. Šeit varbūt tās, kas ir interesanti, un uzreiz nevar arī likt vienā tādā lielā katlā, kad bieži vien, kad mēs runājam par vārdu un informācijas brīvību, mēs dzirdam žurnālistiku. Kad mums sargs un funkcijas, un tur ir tā vienlīdzības zīme, bet īstenībā jau tomēr sāk parādīties tā tendence, kad mēs paliekam aizvien, un ļoti daudz diskusijas ir par, kas tad īsti ir žurnālistika. Vai sabiedriski aktīvs pilsons, kuram ir ļoti daudz sekotāji, arī nevarētu pildīt šīs sarksuņu funkcijas? Vai tāpēc viņam uzreiz, ka viņam nav šī, tā teikt, vāciņa, ka es esmu žurnālists, vai tāpēc viņš nevarētu vēstīt vairāk kā vienkārši sabiedrības loceklis? Bet jā, likumdevējs patē paredzēja izņēmumus Nacionālajā fizisko personu datu aizsardzības likumā, Un izņēmumiem bija jābūt tādiem, lai nodrošinātu šo, kad lai tiktu panākts līdzsvars starp tiesībām uz personas datu aizsardzību un vārda un informācijas brīvību. Un šeit ir, kā tam mūsu likumdevējam ir veicies nedaudz. Jā, personai ir tiesības apstrādāt datu žurnālistikas vajadzībām, ja tas tiek darīts ar mērķi publicēt informāciju, kas skar sabiedrības intereses. Kur ir robeža, kas skar sabiedrības intereses. Šeit gan arī dzene ir jāatcerās viens no regulas apsvērumiem, kas saka, ka žurnālistikas iedziens ir jāstulko tomēr plaši. Un tas domāju, ka tiesu prakses laikā, attīstoties šajai izpratnei, mēs vēl ļoti daudz atgriezīsimies pie šiem satura, kas tad īsti ir sabiedrības intereses un kas tad nav. Jo tajā mirklī, kad... Es zinu, ka arī Latvijā ir bijuši diskusijas par saucamajiem dzeltenajiem mēdījiem, jau šajā kontekstā, vai tā ir sabiedrības interese, pamatota sabiedrības interese apmierināt zinkāra kādu mašīnu, kādu sabiedrības zinām personu brauc vai nē, nu, laiks rādīs. Turpinot, kā te mūsu likumdevējām veicās, gribētu vēl pievērst uzmanību, ka... Likumdevējs tomēr pateica, ka it kā neatiecās vispārīgā datu aizsardzības regula, bet tajā pašā laikā, ja mēs gribam darboties izņēmuma vieglākā režīmā, tad mums ir jāatbilst visiem šādiem nosacījumiem, kur citas tarpā atkal ir uzsvarts likts, kad mēs nedrīkstam pārkāpt tās personas datu tiesības uz privāto dzīvi, un mums ir jāmeklē šis līdzsvars. Un viens no tādiem elementiem, ko es gribētu vēl pievērst uzmanību, ir, kad tad tiek vai netiek aizskarts, vai varētu tikt aizskartas datu subjekta tiesības saskaņā ar regulu. Un tur atkal mēs varam pameklēt mazu tādu špikerīti, kas, protams, prakses laikā mainīsies vai nemainīsies, Bet regula saka, ka risku fizisku personu tiesībām un brīvībām, protams, ar atšķirīgu iespējamību un nopietnību rada tādas informācijas, šeit lietošu informācijas, ne tikai personas datu apstrādi, kas var izraisīt fizisku, materiālu vai nemateriālu kaitējumu, kas var radīt diskrimināciju, reputācijas risku. Skatījos, pa klausījos pirmajā daļā jau arī daudz tik diskutēts par šiem reputācijas tiesas spriedumiem, kas kāda informācija kaitē, nekaitē, tur bija vairāk arī varbūt tās patiesa, nepatiesa, bet tajā pašā laikā, ja mēs skatāmies nedaudz no personas datu aizsardzības viedokļa un šajos personas datu regulas principiem, tad iespējams jau tā informācija ir patiesa, bet ir citi aspekti, kas varbūt tās nepieciešamais apjoms mērķa sasniegšanai varbūt ir būtiskāks šajā konkrētajā kaut kādā publikācijā vai sociālajā tvītā, kas tagad jau ir populārs.
Nu, lūk, un šajā kontekstā mums, protams, ir jāvērtē īpašās situācijas. Un tas, kas varbūt regulas kontekstā ļoti daudz, kā es teicu, bija iezīmējies, kad mēs gribam 2 plus 2 ir 4, un tad mēs to vai nu drīkstam vai nedrīkstam darīt. Bet kas varbūt atkal ir interesanti, amatpersonas. Vai nevienmēr visām amatpersonām, arī tiesībsargs ir gatavojis atzinums, kurā mirklī tad ir tās tiesības uz privātās dzīves neaizskramību, kurā mirklī tā tomēr vēl ir profesionālās darbības sfēra, un īsti atkal tā absolūtās tiesības atsaukties uz šo regulējumu, atsaukties uz personas datu aizsardzību nav. Jo gribētos teikt, ka ne viss, kas ir personas dati, ir privāts. Ir tomēr šī miedarbība. Tāpatās ir jāņem vērā, kā datus mēs apstrādājam. Proti, piemēram, bērni, invalīdi, kādi, piemēram, upuri, viņi būs īpašā statusā. Ja mēs to, piemēram, gribēsim nopublicēt informāciju, mums varbūt ir jāpadomā, trīsreiz jāsaņem atļauja, jāpadomā, ka, kur man, piemēram, personīgi radās jautājumi par šobrīd, šonedēļ mēs vēl atcerējāmies Zolitūdes traģēdiju, kur arī, protams, ir radinieki, draugi, un kā tas nereti arī būt ar to informāciju un personas datiem, kad īstenībā jā, mums tā ir, tā monētai divas puses. It kā mēs runājam varbūt par tiem mirušajiem, bet netieši jau mēs skaram varbūt arī kādus citus ģimenes locekļu intereses un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Tā, līdz ar to mums ir kontekstā ar šo tiesības uz informāciju, mums ir ļoti daudz, ja mēs esam tajā pusē, kur mums varbūt ir jāizsniedz informācija, mums ir jāizvērtē ļoti daudz puzles gabaliņi, līdz mēs nonākam līdz tam godīgam līdzsvara testam, kad jā, varbūt šajā mirklī privātpersonas tiesības uz personas datu aizsardzību ir mazāk vērtas, viņas, protams, nav, netiek atceltas, kā varbūt sabiedrības tiesības zināt kaut kādus konkrētos apstākļus. Protams, kas manuprāt regulas kontekstā uzliek lielu zīmogu arī cilvēktiesību jautājumiem un tiesībām privātās dzīves neaizskramību, ir digitālā vide. Tas, ka mēs nezinām, kur, kas, kur apstrādā mūsu datus un kādā veidā šis nezināmais internets darbojas. Kā interesanta tendence, kur man pašai varbūt šķiet, ka būs jāpasako līdz, ir šobrīd jau iesniegts tieši no datu subjekta pozīcijām sūdzības uzraudzības iestādēm Francijā, Irijā un Anglijā, Privacy International. Un viņas ir ļoti interesanti, šo sūdzību būtību viņa raksturoja vienā preses relīzē tā, kad jūs par šīm kompānijām neko nezinat, par viņu, bet viņi par jums visu. Un atkal, kur ir tā robeža, kad tas, mēs tā šīs kompānijas, vai tas mēs radam kaitējumu, vai tomēr tas ir pieļaujams apstrādāt, lai sasniegtu kaut kādus citus augstākus mērķus. Paldies! Mēs plūstoši pārējam, Kristīne, pie tevi. Pirms es ķeršos pie jautājuma par datu aizsardzību un tiesībām iegūt informāciju, es vēlreiz gribu pateikt lielu paldies juridiskajai augstskolē par konferences tradīcijas turpināšanu, jo šī konference ir svarīga divu iemeslu dēļ. Pirmais iemesls ir ļoti sautīgs. Visos Latvijas ziņojumos Eiropas padomes ministru komiteja par cilvēktiesību tiesu spriedumu izpildi sadaļā, kur ir jārunā par ECT spriedumu publiskošanu un izplatīšanu, mēs piesaucam šo konferenci. Kā labo praksi, reizi gadā svarīgākie ECT nolēmumi tiek diskutēti, tiek apspriesti, un turpinājumos varbūt ar atsevišķu semināriju par specifiskām jomām. Tā ka lūdzu turpiniet šo konferenci, jo man viņu vienkārši vajag atskaitēm. Otrs svarīguma un vērtīguma iemesls varbūt ir drusku konceptuālāks, un tas ir saistīts ar to, ka valstī Eiropas cilvēktiesību konvencijas sistēmā ir tāda īpatnēji divējāda loma. No vienas puses valsts, kā šīs sistēmas dibinātājs, un ar valsts es saprotu vairāk valsts institūcijas,
Mēs esam dibinājuši šo sistēmu, mēs vēlamies, lai šī sistēma darbotos ne tikai kā procesuāla sistēma, bet arī kā šito Eiropas ideālu garants, lai no, cilvēktiesības virzītos uz arvien labāku personas aizsardzību, nevis uz otru pusi. Un šī te pirmā loma dažkārt nonāk, ja negluži konfliktā, tad vismaz rada nelielu spriedzi ar valsts otru lomu, proti atbildētājs tiesvedībā. Un valstī dažkārt ir jāsamierinās ar faktu, ka darbība šīs pirmās jomas ietvaros cilvēktiesību veicināšanā padarīs otro lomu, respektīvi atbildētāju tiesvedībā, grūtāku. Būs grūtāk aizstāvēt kādu pozīciju, kas varbūt neatbilst jaunākajām cilvēktiesību attīstības tendencēm. Tad šī konference ir viens no veidiem, kā valsti atgādināt, lai šī tiesāšanās mentalitāte nekļūst par dominējošo. Lai tas, ka mēs esam atbildētāji, nebūtu tas vienīgais atskaits punkts. Tā kā arī no šī viedokļa lūdzu pasākumu turpiniet, un ja ārlietu ministrija varēs turpākā palīdzēt, noteikti to darīsim. Nu, lūk, pirms vēl viens tāds tā kā ievads jau tuvāk pie datu aizsardzības un tiesībām iegūt informāciju, jo pirmajā sadaļā mums parādījās jautājums par to, cik vienveidīgi ir dažādu Eiropas un starptautisko organizāciju pieeja identisko, vismaz ļoti līdzīgu jautājumu risināšanā. Un tādēļ arī mans uzdevums turpmākajās 15-20 minūtēs ir paraudzīties uz tiesībām iegūt informāciju Eiropas cilvēktiesību konvencijas izpratnē un tajā, kas jaunākais notiek Eiropas Savienības ietvaros. Jo, ja attiecībā uz ANO valsts vēl varētu teikt, ANO komiteju viedokļi ir juridiski nesaistoši, tad, protams, tas, kas notiek Luksemburgā un Briselē, ir pilnīgi cits status, un valstī, kas ir abu organizāciju dalībvalsts, ir jāprot vienlaikus izmantot abi instrumenti. Nu, lūk, tad turpinot par datu aizsardzību un tiesībām iegūt informāciju, arī jau pirmajā sadaļā konferences izskanēja, ka ir būtiski pieaudzis sabiedrības pieprasījums pēc informācijas. Un tas ir manā ieskatā saistīts arī ar zināmu evolūciju par to, kas, ko nozīmē demokrātija. Ka demokrātija ir ne tikai vairākuma vara, bet arī, ka tā ir arvien lielāka sabiedrības līdzdalība, ka tā ir valsts varas atklātība, kas savukārt ir priekšnoteikums sabiedrības uzticībai valsts varai. Kā raksta UNESCO, ja 1990. Gadā pasaulē bija tikai 13 valstis, kurās bija informācijas atklātības likumi vai uz šādu mērķu vērsta likumi, tad 2016. Gadā šādu likumu jau bija 111 valstīs. Tātad tā koncepcija par pēc iespējas plašāku sabiedrības piekļuvi oficiālai informācijai, un ar oficiālu informāciju es domāju, informācija, kas ir valsts institūcija rīcībā vai informācija par valsts institūcijām un valsts amatpersonām, tad es teiktu, ka tas pirmais secinājums varētu rasties, ka ir arvien spēcīgāka prezumpcija par labu sabiedrības iespējām iegūt šādu informāciju. Nu, lūk, tad turpinājumā es paraudzīšos uz divām lietām, vienu Eiropas cilvēktiesību tiesā, vienu Eiropas Savienības tiesā, un mans mērķis ir pirmkārt saprast, vai ir iespējami kādi secinājumi, vai ir iespējami kādi vispārinājumi, vai arī ņemot vērā, cik ļoti katra lieta ir, katras lietas iznākums ir atkarīgs no lietas faktiem, vai joprojām šī ir joma, kur vispārinājumi ir grūti izdarām un kur tas uzsvars ir uz vārdam nav labs skanējums uz kazuistisku pieeju, bet ar to saprotot īpašu nozīmi piešķirt lietas faktiem. Tad vispirms par Eiropas cilvēktiesību tiesu 2016. Gada 8. Novembra cilvēktiesību tiesas lielās palātas spriedums Ungārijas lietā, kur sūdzība iesniegusi Ungārijas Helsinku komiteju.
Šī nevalstiskā organizācija Ungārijā uzrauga cilvēktiesību ievērošanu un sniedz arī juridisku palīdzību, veic dažādas pētījumas. Un 2005. Gadā šī nevalstiskā organizācija vēlējās iegūt no Ungārijas policijas vairākiem iecirkņiem informāciju par to, kuri advokāti un cik bieži ir snieguši valsts apmaksāt juridisku palīdzību. Vairāki policijas iecirkņi šo informāciju uzreiz bija gatavi sniegt, tie, kur atteicās nevalstiskā organizācija vērsās Ungārijas tiesās, un Ungārijas tiesa pēdējā instancē nonāca pie secinājuma, ka valsts nodrošināto aizstāvju vārdi ir personas dati, un tādēļ policija nevar uzlikt pienākumu izpaust šādu informāciju nevalstiskajai organizācijai. Lieta nonāca cilvēktiesību tiesā, lielajā palātā, un lieta sacēla diezgan lielu viļņošanos gan valstu vidū, gan cilvēktiesību aizstāvju vidū, jo cilvēktiesību tiesa ļoti garu argumentāciju sniedza, interpretējot, ko nozīmē tiesības uz izteiksmes brīvību un ko tas nozīmē daļā par tiesībām saņemt informāciju. Un cilvēktiesību tiesas secinājumi ir šādi. Visupirms tiesa negāja tik tālu, lai pateiktu, ka personai ir absolūtas tiesības iegūt jebkuru informāciju, kas ir valsts institūcija rīcībā. Tas arī nenozīmē, ka valstī būtu pienākums, tas osmais pozitīvais pienākums, vākt, apkopot un izplatīt informāciju pēc savas iniciatīvas. Tajā pašā laikā cilvēktiesību tiesas ieskatā pastāv divi izņēmumi šim te valsts, tam, ka nav personai tiesība iegūt visu informāciju, kas ir valsts rīcībā. Pirmkārt, šāds pienākums sniegt informāciju no valsts personai veidojas tad, ja tas ir uzlikts ar tiesas nolēmumu, tas, protams, ir nacionālo tiesu kompetence. Savukārt, otrs un valstīm visinteresantākais izņēmums ir gadījumi, kad šīs informācijas saņemšana ir izšķiroša, lai persona varētu īstenot savas tiesības uz izteiksmes brīvību. Sākotnēji tas arguments izskatās tās druski iet uz riņķi, vai tiesības uz izteiksmes brīvību nozīmē, ka ir jāiegūst informācija, kuru vajag, lai īstenot tiesības uz izteiksmes brīvību. Bet joprojām šī konstrukcija darbojas, jo pēc tam cilvēktiesību tiesa arī ņemot vērā savu līdzinējo praksi, precizē, ka tiesību uz izteiksmes brīvību īstenošanā ir jāņem vērā jau vairāk kārt piesauktais informācijas pieprasīšanas mērķis, respektīvi sabiedrības intereses, tas vai tiek pieprasīti fakti vai vērtējums, kas ir pieprasījis, vai tas ir žurnālists vai NVO, respektīvi persona, kas patiešām var pirmšķietami veicināt sabiedrības diskusiju vai informācija tiek pieprasīta glužajām privātām interesēm. Un tad pēdējais apsvērums, kas valstīm ir nozīmīgs, vai informācija, ko persona pieprasa, jau ir gatava un pieejama. Un tas ir tas bieži vien šķirklis, vai cik liela resursa valstī būtu jāiegūda, lai šo informāciju sagatavotu un personai sniegtu, jo valstī, acīm redzot, nedrīkst rasties arī nesamērīgs sloks. Izmantojot šos kritērijus, cilvēktiesību tiesa nonāca pie secinājuma, ka Ungārijas tiesu atteikums apmierināt nevalstiskās organizācijas lūgumu saņemt informāciju nav savietojams ar konvencijas 10. Pantu, respektīvi ir konvencijas 10. Panta pārkāpums. Cilvēktiesību tiesa īpaši pievērsās tam, ka NVO vēlējās saņemt informāciju, kas jau patiesībā ir atrodama atklātu tiesas procesu materiālos par to, kura persona ir īstenojis valsts aizstāvību. Un tas ir saistīts ar personu profesionālo darbību, tas neskar šo personu privāto dzīvi, un tādēļ
nevalstiskās organizācijas, kuras mērķis tiešām ir veicināt cilvēktiesības un kuru gatavo šiem mērķiem dažādas pētījumas, tad tā sabiedrības interese bija pietiekami svarīga, lai viņi šo informāciju saņemtu. Tad šis cilvēktiesību tiesas spriedums varētu ļaut izdarīt secinājumu, ka pastāv gana spēcīga prezumpcija par labu personas tiesībām iegūt valsts rīcība esošu informāciju, ja, kā jau kolēģi iepriekš arī minēja, tas ir saprātīgi paredzēt, ka šī informācija ir noderīga sabiedrības vajadzībām un ka šī informācija jau ir valsts rīcībā. Savukārt, pievēršoties pēdējiem jaunumiem Eiropas Savienības tiesā, esmu spiesti šo prezumpciju apšaubīt. Pirms diviem mēnešiem, šī gada 25. septembrī, vispārējā tiesa paplašinātā sastāvā taisīja spriedumu lietā par vairāku žurnālistu pieprasījumiem Eiropas parlamentam sniegt informāciju par Eiropas parlamenta deputātu piemaksām. Kā šīs piemaksas tiek tērētas? Eiropas parlaments iepriekš šādu žurnālistu pieprasījumu bija noraidījis, tostarp atsaucoties arī uz personas datu aizsardzību, un nemazāk svarīgi atsaucoties arī uz to, ka žurnālistu pieprasījums patiesībā ir par neeksistējošiem dokumentiem, jo žurnālists vēlējās uzzināt, kā deputāti tērē piemaksas, bet piemaksas ir konkrēta summa, kas katru mēnesi tiek pārskaitīta uz deputāta privāto kontu un netiek prasītas atskaits par to, kā tā tiek tērēta. Citiem vārdiem sakot, Eiropas parlamentam nav nekādu nekvīšu, rēķinu, kā kurš deputāts ir izvēlējies tērēt šos līdzekļus. Tādēļ, lai atbildētu žurnālistu jautājumu, būtu jāiegūt neiedomājami resursi, lai šo informāciju apkopotu. Nav brīnums, ka lieta nonāca Eiropas Savienības tiesā. No Latvijas žurnālisti ir pētnieciskās žurnālistikas centrs Rebaltika un vesela virkne citu Eiropas žurnālistu. Un tā ir, visvienkāršākais ir numurs, tas ir T639 šķērs svītra 15. T639 šķērs svītra 15. Šī gada 25. septembra spriedums. Tur ir vairākas lietas, bet viņas ir apvienotas vienā, tas pirmais numurs jau dos tālākas norādes. Teikšu godīgi, man ļoti pārsteidza, ka vispārējā tiesa pievienojās parlamentam. Citiem vārdiem sakot, žurnālistu pieteikums ir noraidīts. Man neizdevās vēl atrast akadēmiķu komentārus par šo spriedumu. Pagaidām tas ir visi komentāri ir emociju līmenī no žurnālistiem, ka tas ir neiedomājams trieciens atklātībai no Eiropas Savienības tiesas puses, un ka tie noteikti pārsūdzēs Eiropas Savienības tiesā, redzēsim, kā tas turpināsies. Bet bija visnotaļ pamācoši un interesanti lasīt šo pašu spriedumu. Uzreiz atzīšos, ka sprieduma valoda ir ļoti sarežģīta, tāda neintuitīva uztverama, bet tiem, kas darbojās šajā jomā, gribot, negribot, ir jācenšas iedziļināties. Mans pirmais secinājums no šīs sprieduma ir labs mērķis, labu mērķi centās sasniegt ar acīm redzami slikti piemērotiem līdzekļiem. Ja labais mērķis ir jautājumi par Eiropas parlamenta deputātu atalgojumu, par to, ka cik tas tiek liederīgi tērēts, tad vai bija pareizais instruments censties iegūt informāciju, par kuru, kā parlaments skaidroja, pašam parlamentam šādas informācijas nav. Ja bija strīds par to, vai pastāv Eiropas Savienības ietvaros kāds kontrols mehānisms, iespējams, ka tur bija jāmeklē citi instrumenti,
lai izgaismot šī trūkuma radītās negatīvās sekas. Mans otrs secinājums, man bija liels pārsteigums, ka šajā spriedumā vispārējā tiesa neiedziļinās jautājumā par atšķirības starp vienkārši fiziskas personas datiem un vai Eiropas parlamenta deputātam var būt leģitīmas gaidas uz tādu pašu privātuma aizsardzības līmeni kā fiziskai personai. Tur parādās neliela, manā ieskatā neliela pretruna, jo savā spriedumā tiesa atsauca uz savu iepriekšējo judikatūru par to, ka netrīkst tikt publiskoti fiziskas personas dati, kas bija iegūši, personas, kas ir iegūšas lauksaimniecības atbalsta fonda dotācijas, kur Luksemburgas tiesa bija pateikusi, ka nav leģitīvi, nav samērīgi publiskot fizisko personu visus datus šādā sakarā. Un to šajā jaunajā lietā tiesa izmantoja arī kā judikatūras piemēru, un tad tas man rada jautājums, vai būtu pareizi atsaukties uz judikatūru par fiziskām personām, kas nav amatpersonas, lai to pašu secinājums piemērot arī attiecībā uz amatpersonām. Un otra tāda pretruna ir augsta Eiropas Savienības amatpersona gada sākumā tieši saistībā ar datu aizsardzību. Bija vairāk kārt uzsvērus, ka politiķiem un deputātiem ir jārēķinās ar daudz lielāku sabiedrības uzmanību, un tādēļ ir jābūt gataviem paciest daudz lielāku iejaukšanos tiesībās uz privātās dzīves neaizskaramību, bet lasot šo spriedumu, es šādu pieeju tur īsti nesaskatu. Un visbeidzot, vispārējā tiesa arī piesaukuši šo te pārmērīgo administratīvo slogu, kā pamatojumu žurnālistu pieteikumu noraidīšanai, kā mēs visnotaļ var piekrist, ka ja parlamentu prasīt sagatavot informāciju par visu deputātu, visiem tēriņiem pēdējo 10 gadu laikā, tas patiešām radīt neiedomājam administratīvo slogu un prasīt liels resursus. Šādi divi interesanti nolēmumi no divām Latvijai, es teiktu, svarīgākajām tiesām. Un ko tas nozīmē valstī? Manuprāt, tas svarīgākais secinājums ir, ka galvenā atbildība un smaguma centrs ir pārvietojies no starptautiskajām institūcijām uz valstīm. Ja kolēģi arī jau vairāk kārt piesauc šīs sabiedrības intereses, kas ir kritērijs vērtēšanā, tad tieši nacionālās tiesas un nacionālās institūcijas ir tās, kuras var saprast, kas tad ir šīs sabiedrības specifiskās intereses, un visnotaļ ir iespējama situācija, ka vienā sabiedrībā kādas informācijas publiskošana būtu nesamērīgs personu privātās dzīves aizskārums, jo sabiedrība kopumā tas jautājums varbūt mazāk interesē, kamēr citā sabiedrībā tas līdzsvars var būt pilnīgi pretējs. Tādēļ noslēgumā es gribētu teikt, ka mums ir valsts iestādēm tiesām jāapzinās šī faktiski atbildība un jābūt gataviem būt tiem galvenajiem, kas veic šo līdzsvarošanu, datu aizsardzību un tiesības uz informāciju, atsiem redzot, būs tā joma, kur no starptautiskajām institūcijām norādes labākajā gadījumā būs ļoti, ļoti vispārīgas. Paldies! Paldies Kristīnei, un mēs turpinam attīstīt savu domu un ar argumentus, un es dodu vārdu iznesē Veronikai Krūmiņai. Labdien vispirms visiem un liels paldies arī juridiskajai augstskolai un konferences organizatoriem, kas uzaicināja un ļāva jums pastāstīt par to, kā augstākā tiesa administratīvo lietu departaments tieši strādā ar lietām, kas saistītas ar informācijas pieejamību un arī ar tām problēmām, ar kādām mēs saskaramies. Bet pirms es pārēju varbūt pie tās tēmas,
tēmas saistībā... Jā, varētu? Paldies. Mums ļoti laba sadarbība. Jā, paldies. Pirms es pārēju varbūt pie tēmas, jā, par ko es gatavojos stāstīt, mani ievirzīja vai tādu pamudināja faktiski Mārtiņa nelielie divi teikumi vai trīs teikumi par atskaiti, es tā nosaukšu par atskaiti, kas notiek cilvēktiesību tiesā. Un es arī gribēju vērst jūsu uzmanību, tā kā pateikt jums, kas notiek administratīvo lietu departamentā. Jo mēs esam diezgan daudzās lietās, piemēram, kaut vai saistībā ar ieslodzīto jautājumiem vai informācijas pieejamības lietās vai vēl citās lietās, kur mēs esam tā pēdējā nacionālā instance principā, kas var mēģināt, nu es nezinu, saglābt lietu vai kaut ko darīt. Jā, glābt situāciju, bet nē, es gribu teikt, ka nu, jā, dažreiz jāglābt situāciju, bet arī citreiz mēs vienkārši akceptējam zemākas instances tiesas spriedumu un esam priecīgi par to, ka mēs varam pielikt tādu skaistu punktu. Bet man ir bažas, man ir ļoti lielas bažas par to, ka ja mēs kādu laiku atpakaļ runājām par lietu izskatīšanas termiņiem civillietās, un es saprotu, ka varbūt tieši šobrīd Eiropas cilvēktiesību tiesā ir lietas par tiesībām uz taisnīgu tiesu saistībā ar lietu izskatīšanas termiņiem civillietās, man ir ļoti lielas bažas, ka pēc, nezinu, nākamajā, aiznākamajā konferencē, diemžēl, mēs runāsim par administratīvajām lietām. Viena bija, jā, viena, es baidos, būs vairāk. Kāpēc? Tāpēc, ka mums ir tiešām liels lietu skrājums. Mums šobrīd neizskatītas ir vairāk nekā 1000 lietas. Izskatītas tikai ir apmēram 650 lietas. Tas nozīmē, ka mūsu lietu skrājums ir nu, apmēram vēl, ja mēs tikpat daudz tiesneši turpinām strādāt, tad faktiski tas ir, es nezinu, vēl pusotra gada jautājums, plus pie tā, ka mums nāks jaunas lietas. Man nedaudz rūgtums. Rūgtums ir par ko? Par to, par šo te Eiropas cilvēktiesību tiesas nu, tādu tēzi, ka lieta guļ. Saprotiet, bet, nu, jā, bet ja tiesnesim ir 200 lietas izskatīšanā, viņš fiziski ar savu palīgu plus var reizē strādāt varbūt pie 10, maksimums 15 lietām, viņš pie pārējām vienkārši nevar strādāt. Te es diezgan sen atpakaļ esmu sākus runāt par to, ka var būt tiesās, visās, ne tikai administratīvajās tiesās, bet visās tiesās ir jāmaina akcenti, kā tiek strādāts ap lietu, un ka varbūt faktiski tie pirmie darbi, pirmie, es pat neteiktu, procesuālie lēmumi, bet tehniskie lēmumi tiek sagatavoti vēl nenākot līdz sastāvam, bet mums jau no, kā saka, diezgan seniem laikiem ir palicis apmēram tā lieta ienāk tiesā, tiek nodota tiesnesim, viņam ir palīgs, nu, mums sekretāra nav, zemākās instancēs ir sekretāra, viss par lietas virzību atpild tiesnesis, nu, tas sastāvs, nu, jāsaka, vienkārši tas fiziski nav iespējams, un man tiešām šis drusciņi tāds rūgtums par to, ka lieta guļ, skaidrs, ka viņa guļ, tādēļ, ka divus gadus atpakaļ ir saņemta cita lieta, un šobrīd faktiski ir šī lieta aktuāla. Mēs jau, protams, cenšamies skatīties lietu, kur atkārtot ienākusi augstākajā tiesā. Mēs skatāmies sociālos jautājumos lietas, kuras ir jārisina vai, piemēram, protams, bērnu lietas vai tur amatpersonu atbrīvošanas lietas. Skaidrs, ka mēs mēģinām tās ņemt ārpus kārtas. Taču ar to, protams, nepietiek. Ko mēs esam paši darījuši? Mēs esam paši darījuši to, ka šobrīd varbūt tie, kas nāk uz administratīvajām lietām un skatās, kā kasācijas sūdzības virsās administratīvajās lietās, mēs paši esam vienkāršojuši, mēs esam saredzējuši arī to, ka likums to ļauj, mēs esam vienkāršojuši rīcības sēžu atteikumu formu, lēmumus, tātad mēs vairāk nerakstam garas aprakstošās daļas, mēs uzreiz ķeramies klāt pie kasācijas sūdzības argumentiem un faktiski atrunājam kasācijas sūdzības argumentus. Vēl tā sāpīta, jā, par to, ka varbūt valstī jādomā par to, lai tiesa sistēmā būtu kaut kādi elastīgi mehānismi, kuri
nāktu palīgā tiesām, dažādām tiesām, lai lūk novērstu šos te sastrēgumus. Šobrīd jāsaka, es tādus mehānismus neredzu. Vai ir iespēja, piemēram, prasīt tiesnešus, kas tikai pagaidām? Nu, mums ir precedents administratīvā apgabala tiesa. Caur tieslietu padomu tiešām paprasīja uz laiku divus tiesnešus un no rajona tiesas atnāca tiesneša palīgā. Vai to var izvērst arī, piemēram, jau tālāk un domāt par citām tiesām? Par to ir jādomā. Tās ir manas tādas nelielas sāpes saistībā ar mūsu situāciju, kāda tā ir. Darīsim visu, lai Eiropas cilvēktiesību tiesā nenonāktu lietas par garajiem lietu izskatīšanas termiņiem, bet katrā ziņā dzirdot no 5 gadiem, man jau pārskrēja skudriņas pāri ķermenim, un es domāju, jā, diezgan. Labi, tagad saistībā ar informācijas, ar tiesībām saņemt informāciju. Tas mans mērķis ir tātad jums šodien pastāstīt un raksturot, kādas nianses lietās par informācijas pieejamību, ar kurām mēs sastopamies, izskatot šāda tipa lietas. Raksturot to jautājumu loku, ar ko saskaras tiesas Latvijā šajās kategorijās. Man jāatzīst, ka jau sākot no pirmajām lietām, kad parādījās šāda veida lietas, administratīvās tiesas un departaments uzstādīja diezgan augstu latiņu iestādēm, jau uzreiz nosakot to pamat principu, ka tātad personai ir tiesības uz informāciju un ka faktiski šie ir tikai izņēmumi, kur ir tulkojumi ļoti šauri. Līdz ar to šāda administratīvo lietu departamentu nostāja jau ir nostiprinājusies, un es domāju, ka arī tā tiks attīstīta. Jautājuma loks, kas šajos gados ir risināts informācijas pieejamības lietās, ir ļoti dažāds. Piemēram, ir risināti jautājumi par to, kas var prasīt un saņemt informāciju. Vai ir nepieciešams pamatojums, lai saņemtu informāciju? Ja nepieciešams, tad kāds pamatojums ir nepieciešams? Cik plašs pamatojums ir nepieciešams? Kādā apjomā iestādē ir pienākums sniegt informāciju? Kādas ir izvirzāmās prasības pret informācijas pieprasījumu kā tādu? Kādas intereses ir samērojamas sniedzot informāciju? Kādos procesos var izsināt jautājumus par tiesībām saņemt informāciju un tam līdzīgi? Atbilstoši informācijas atklātības likumam iestādes rīcībā esošo informāciju var iedalīt vispār pieejamā informācijā un ierobežotas pieejamības informācija. No tā, kā šī informācija tiek klasificēta, ir atkarīgs vai un kā personai ir tiesības šo informāciju saņemt. Iespēja iepazīties ar vispār pieejamo informāciju ir jānodrošina jebkurai personai, kura izsaka šādu vēlmi informācijas pieprasītājiem savu interesi par vispār pieejamu informāciju īpaši vispār nav jāpamato. Savukārt, ierobežotas pieejamības informācija iestāde izsniedz vienīgi tad, ja personas nepieciešamība saņemt informāciju aptver tās tiesības vai intereses, kuru aizsardzībai konkrētai informācijai ir noteikts ierobežotas pieejamības status. Lietās par vispār pieejamo informācijas pieprasīšanu departamentam visbiežāk ir nācies risināt jautājums, vai iestāde ir sniegusi informāciju tādā apjomā un tādā veidā, kā to ir vēlējusies persona. Piemēram, kādā lietā persona vēlējās, lai valsts ieņēmuma dienas izsniedz tā visas valsts amatpersonu deklarācijas. Iestādes norādījums, ka amatpersonu deklarācijas ir pieejamas internetā, personu neapmierināja. Privātpersonas ieskatā laika resursi, kas tai būtu jāpatērē, lai ieietu katrā deklarācijā un pēc tam to aplūkotu un vēl pēc 10 deklarācijām ievadītu kaut kādu īpašu kodu, aizņemtu apmēram 291 darba dienu. Privātpersona to bija aprēķinājusi un jā, tāds bija šis te pieprasījums. Atsevišķās lietās ir ticis risināts jautājums par personu pārāk nekonkrētajiem informācijas pieprasījumiem un personas nevēlēšanos iepazīties ar apjomīgo informācijas klāstu iestādē uz vietas.
un konkretizē tieši kādu informāciju tā vēlas, jo arī tā ir iestādes darbība, kuras rezultātā tiek nodrošināta personai tiesības iepazīties ar informāciju. Ja tātad šis pieprasījums ir nekonkrēts, tad privātpersona var nākt uz iestādi iepazīties un sadarbībā ar iestādi tātad konstatēt, kāda tieši informācija ir nepieciešama. Jāatzīmē, ka iepriekš minētajos gadījumos departaments nav atzinis, ka personas tiesības uz informāciju ir tikušas ierobežotas. Savukārt atsevišķos gadījumos departamentam ir nācies atzīt, ka iestādes izvirza pārāk formālas prasības informācijas pieprasījumiem. Piemēram, un tā ir jauna lieta, lai gan jautājums ir par 2010. Gadu, bet tā ir jauna lieta, piemēram, kādai pašvaldībai privātpersona lūdzu sniegt informāciju par to, kādus dokumentus konkrēta pašvaldības amatpersona bija tiesīga parakstīt 2010. Gadā. Atbildot uz šo informācijas pieprasījumu, pašvaldība rakstīja, ka saņemtajā iesniegumā persona ir lūgusi sniegt informāciju, kādus dokumentus 2010. Gadā konkrētā pašvaldības amatpersona bija tiesīga parakstīt, tomēr no minētā iesnieguma nesot saprotams, par kādu dokumentu informācija tiek prasīta, tādēļ pašvaldība lūdz privātpersonu norādīt konkrētā dokumenta datumu, numuru un pilnu dokumentu nosaukumu. Departaments šajā lietā atzina, ka gan no lietā esošās informācijas pieprasījuma, gan no pašvaldības atbildes vēstules ir redzams, ka pašvaldībai bija saprotams, kāda informācija privātpersona vēlējās saņemt. Tādējādi pašvaldības rīcība, lūdzot privātpersonai norādīt konkrēta dokumenta datumu, numuru un pilnu dokumenta nosaukumu, ir privātpersonas bezjēdzīga tramdīšana un ir atzīstama par pašvaldības atteikumu sniegt prasīto informāciju. Man tiešām pārsteidz šī lieta, tādēļ, ka es saku, lai gan informācija prasīja par 10. Gadu, tā ir faktiski jauna tikko nesen risināta lieta. Lietas par ierobežotas pieejamības informācijas izsniegšanu parasti ir sarežģītākas. Kā jau minēju, šajās lietās ir jāsamēro informācijas pieprasītāja intereses ar interesēm, kur aizsardzībai konkrētai informācijai noteikts ierobežotas pieejamības status. Prasījums sniegt ierobežotas pieejamības informāciju ir jāpamato, kā arī jānorāda mērķis, kuram pieprasītāja informācija tiks izmantota. Minētais ļauj iestādē izvērtēt pieprasītās informācijas sniegšanas pieļaujamību. Kā atzinis departaments izlemjot jautājumus par personas datu izsniegšanu iestādē jāpārbauda, vai konkrētie dati objektīvi nepieciešami personai, kurā datus prasa tās likumisko interešu nodrošināšanai. Līdz ar to atteikuma pamatā izsniegt ierobežotas pieejamības informācija nevar būt vispārīgs konstatējums, ka pieprasītā informācija ir ierobežotas pieejamības. Šāda atteikuma pamats var būt secinājums, ka konkrētajos apstākļos, izvērtējot informācijas pieprasīšanas mērķi, priekšroka ir dodama tām interesēm, kura aizsardzībai attiecīgajai informācijai noteikti šis te ierobežotas pieejamības status. Kā esam novērojuši praksē, iestāžu rīcībā šajās lietās iezīmējas divas nianses. Pirmkārt, iestādes mēģina pieprasīt detalizētu ar dokumentiem pierādītu pamatojumu ierobežotas pieejamības informācijas izsniegšanas nepieciešamībai. Taču tas, cik plaši un ar kādiem dokumentiem pierādāms pamatojums ir nepieciešams, ir atkarīgs no interešu nozīmīguma, kā arī no iestādes rīcībā esošajiem faktiem, kas ļauj izdarīt secinājumus par attiecīgās informācijas nepieciešamību, pieprasītāja likumīgo interešu aizsardzībai. Konkrēta dokumentu pieprasīšana var būt pamats vienīgi tad, ja ir pamats šaubām par informācijas pieprasījumā norādītā pamatojuma patiesumu. Piemēram, cietušais administratīvā pārkāpuma lietā prasa policijai pārkāpēja datus, lai varētu tiesā ar prasības pieteikumu vērsties pret pārkāpēju. Šajā gadījumā pietikt ar cietušā norādu par vēlmu vērsties tiesā. Policijas rīcībā ir visa informācija un ir lēmums, ar kuru tiek atzīts, ka šī persona ir cietušais. Nu, kādi vēl dokumentu, kādi pierādījumi šeit vēl būtu jāiesniedz. Otrkārt, iestādes sāk vērtēt, vai ar saņemto informāciju var sasniegt to mērķi,
kāpēc informācija vispār tiek pieprasīta. Tādēļ iestādes sāk vērtēt jautājumu pēc būtības. Piemēram, kādā lietā tika prasīti dati par robežu šķērsošanu, lai tos izmantotu kā pierādījumus krimināla procesā. Iestāde sāka vērtēt, vai un ko ar šiem datiem varēs pierādīt konkrētajā krimināla procesā. Tā kā iestāde nesaskatīja, kādus faktus varēs pierādīt ar šiem datiem, tad iestāde atteicās izsniegt pieprasīto informāciju. Departaments atzina, ka konkrētajā lietā šādas iestādes pozīcija nav pamatota, jo apsūdzēta aizstāvības stratēģija līdz ar to arī kādi pierādījumi tiks izmantot aizstāvībai ir tikai aizstāvja un apsūdzētā ziņā. Citā gadījumā persona prasīja informāciju no iedzīvotāja reģistra, lai varētu vērsties tiesā pret konkrētām personām ar prasības pieteikumu par zaudējumu atlīdzību. Iestāde vērtējot informācijas pieprasījumu pamatotību, sāka vērtēt informācijas pieprasītāja izredzes civilu lietā, saņemt labvēlīgu spriedumu. Izsecinot, ka šādas izredzes personai nav, iestāde atteicās izsniegt pieprasīto informāciju. Departaments šajā lietā atzina, ka vērtējot, vai personai pastāv likumiskas intereses, kuru nodrošināšanai tai nepieciešams iegūt citas personas iespējamā atbildētāja personas datus, personas iecerētās civilu prasības prognozējumā pamatotība un pieļaujamība nav jautājums, kuru kompetenta izlemt iestādei. Pat ja iestādes ieskatā personas iecerētā civilu prasība ir acīm redzama nepieļaujama vai nepamatota. Tālāk es vēlētos vēl pievērsties diviem jautājumiem, par kuriem senātā ir bijušas arī plašākas diskusijas un bijuši arī kopsēžu lēmumi, spriedumi. Un man šķiet, ka arī šie būs arī viena no jautājumiem, kuri dažādās niansēs varētu parādīties arī turpmākajā mūsu darbā. Viens no tiem ir sabiedrības tiesības uz informāciju par valsts vai pašvaldību kapitāla sabiedrības darbību. Un otrs jautājums sākumā skan ļoti vienkāršoti, taču tur ir arī ļoti daudz un dažādas nianses. Tās ir personas tiesības iepazīties ar lietas materiāliem. Sākumā tātad par tiesībām uz informāciju par valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrības darbību. Kā atzina, departaments nav pamata nošķirt sabiedrības interesi par valsts darbību, valsts pārvaldes uzdevumu veikšanā no sabiedrības intereses, par valsts darbību privāto tiesību jomā. Tās abas ir vienlīdz leģitīmas, un interesi par valsts darbību privāto tiesību jomā ir vērsta uz to pašu mērķu sasniegšanu, kā interesi par valsts pārvaldes funkciju veikšanu. Departaments ir secinājis, ka privāta persona var vērsties iestādē, kas ir kapitāla sabiedrības kapitāla daļu turētāja, lai iegūtu sabiedrībai nozīmīgu informāciju, vēršoties iestādē, ar šādu informācijas pieprasījumu privātpersonai ir jāpamato pieprasītās informācijas sabiedriskais nozīmīgums. Savukārt iestādē, ja tā nepiekrīt privātpersonas apsvērumiem, atteikumā ir jāsniedz argumentācija. Uzliekot pienākumu izsniegt informāciju par kapitāla sabiedrību jāņem vērā arī apsvērumi saistībā ar komerces noslēpumu. Tas ir tas jūtīgais jautājums šajās lietās. Taču valsts vai pašvaldība kapitāla sabiedrība tiesības prasīt komerces noslēpuma aizsardzību nav interpretējamas tādējādi, ka sabiedrības locekļi nevar iegūt nekādu informāciju saistībā ar kapitāla sabiedrības darbu. Kā redzam, šajās lietās saduras sabiedrības tiesības zināt, kā tiek izmantot budžeta līdzekļi un kapitāla sabiedrība tiesības uz komerces noslēpuma aizsardzību. Šeit var minēt vienu lietu, kura tātad mums ir diezgan divas reizes arī bijusi augstākajā tiesā, vienreiz ar blakus sūdzību, vienreiz ar spriedumu. Tas ir jautājumā par to, ka biedrība Tautas balss vērsās satiksmes ministrijā, lai noskaidrotu jautājumu saistībā ar zīmola Air Baltic un ar to saistīto preču zīmu pārdošanu. Un šajā lietā arī pirmkārt mēs pateicām, ka jā, tāda lieta un tāds informācijas pieprasījums kā tāds var būt. Tas ir viens. Otrs arī, ko mēs pateicām, bija tas, ka nu, šeit ir jāsamēro, vai kāda no pieprasītās informācijas nav komerces noslēpums, turklāt komerces noslēpums, kurš tomēr ir arī šajā brīdī aizsardzības vērts un var ietekmēt kapitāla sabiedrības konkurenci. Pēdējais
Pēdējais, par ko es arī vēl gribēju runāt, tātad par tiesībām iepazīties ar lietas materiāliem. Kā jau es minēju, piesakot šo tādu nelielu apskatu, personas tiesības iepazīties ar lietas materiāliem ir aplūkojums no dažādiem aspektiem, piemēram, procesa dalībnieku procesuālās tiesības, iepazīties ar administratīvās lietas materiāliem, tiesības saņemt informāciju no iestādes pierādījumu vākšanas nolūkā citā lietā, tiesības iepazīties arī ar kriminālu procesu materiāliem un tam līdzīgi. Departaments ir nošķīris situācijas, kad procesa dalībnieks vēlas saņemt informāciju no lietas materiāliem un kad tas vēlas iegūt informāciju, kas nav iekļauta likuma lietas materiālos, bet ir tās iestādes rīcībā, kura ir ierosinājusi administratīvo lietu. Pirmajā gadījumā administratīvā procesa dalībnieks īsteno savas procesuālās tiesības ar mērķi risināt jautājumus, kas skar viņa tiesiskās intereses konkrētajā lietā. Līdz ar to ir piemērojams nevis informācijas atklātības likums, bet speciālais regulējums administratīvā procesa likums. Ja iestāda lietas procesa dalībniekam iespēja iepazīties ar lietas materiālajiem, tas būtiski ierobežo procesa dalībnieku iespēju pilnvērtīgi līdzdarboties lietas risinājuma rašanā. Administratīvajā procesā, kur privāta persona tāpat jau ir nav līdzvērtīgs pretinieks strīdā ar valsti, šādam ierobežojumam jābūt racionāli pamatotam. Pretējā gadījumā iestādes rīcība var tikt atzīta par procesuālu pārkāpumu, kura ietekme uz administratīvās lietas iznākumu ir rūpīgi izvērtējama. Otrajā gadījumā procesa dalībnieks vēlas iegūt papildu ziņas, iespējams arī jaunus pierādījumus, kas neatrodas ierosinātās administratīvās lietas materiālos, bet iestāda lietas tiem piekļuvi. Šeit mēs gan esam atzīmējuši, ka ir divi veidi, kā to risināt. Faktiski procesa dalībnieks arī konkrētajā procesā, kas jau ir iestādē, var vērsties tiesā un prasīt, ka lūk ir nepieciešamas ziņas no iestādes, taču mēs arī atzinām to, ka procesa dalībnieks var šo jautājumu arī risināt, tomēr veidojot atsevišķu lietu un prasot caur tiesu attiecīgās informācijas izsniegšanu. Jāatzīmē saistībā ar tiesībām iepazīties ar lietas materiāliem viena tāda problēma, kurai mēs acīm redzot tuvākajā laikā arī pievērsīsim tādu plašāku uzmanību, ir jautājums par to, ka tiesības iepazīties ar lietas materiāliem nav absolūtas, un tās var tikt ierobežotas attiecībā uz konkrētu informāciju vai ierobežotas arī laikā. Ierobežojumi iepazīties ar lietas materiāliem var noteikt, lai aizsargātu citas personas vai sabiedrības kopīgās intereses. Šajā gadījumā saduras procesa dalībnieka tiesības uz taisnīgu tiesu, tātad viņam nebūs iespēja izteikties par lietā esošajiem materiāliem, vai pat pierādījumiem, un saduras arī tātad šo te citu personu aizsargājumās tiesības. Noslēgumā es vēlos atzīmēt, ka informācijas pieejamības lietas ir viena no lietu kategorijām, kura patstāvīgi ir departamenta izskatīšanā, raugoties uz dažādu problēmu jautājumu niansēm, kas atklājas šajā lietu kategorijā, un pat cerot uz valsts pārvaldes, varbūt tīpaši pašvaldība ar vien lielāku izpratni par nepieciešamību nodrošināt informācijas pieejamību. Pašlaik mums nav pamata domāt, ka šī lietu kategorija tuvākajos gados vairs nebūs aktuāla departamenta darbā. Paldies! Paldies tiesnesai Krūmiņai. Es tā domājot par to, ko es varētu liederīgu, vērtīgu tādā kopsavilkumā izskanējušo uzrunu kopsavilkumā pateikt. Es secināju, ka man vajadzētu mēģināt varbūt tādas globālākas lietas savilkt kopā. Uzreiz pateikšu, ka tas ir salīdzinoši grūts uzdevums, un es viņu noteikti pilnībā neizpildīšu. Bet
es pamēģināšu. Jo, redzat, kas notiek, jau uz šo brīdi tātad mūsu trīs runātājas pieskārās. Faktiski, jūs jau redzējāt, tie bija ļoti dažādi aspekti. Ja? Un proti, ja mēs runāsim, ja mēs runājam par datu aizsardzību šajā globālajā pasaulē 21. Gadsimtā, par datu aizsardzību, par tiesībām uz pie informācijai demokrātiskā tiesiskā sabiedrībā, tad mēs noteikti nevarēsim izvairīties no kazuistikas. To kazuistiku patiesībā jau nosaka viss tas, kas jau mums ir uzkrājies tiesību sistēmā, jo paskatieties, ja, tātad, ja mēs runājam par amatpersonām atšķirībā no teiksim, fiziskas personas, kas nav amatpersona, jau attiecībā uz informācijas pieejamību pret šīm grupām parādīsies atšķirīgi risinājumi. Tāpatās izskanēja arī, ka jau esošajās cilvēktiesībās ir īpašas personu grupas, īpaši aizsargājums personu grupas. Mēs viņus zinām, klasiskajās cilvēktiesībās tas jau viss ir. Ja. Bet šeit jau rodās šīs te papildu slodze cilvēktiesību piemērotājam atkarībā no katra specifiskā konteksta. Līdz ar to tā lielā ziņa ir, ka bez kazuistikas šeit neiztikt un nonākt līdz tādām nu, vispārējām atziņām, protams, ir ļoti grūti. Mēs uz šo brīdi panelī vairāk esam runājušas par tiesībām saņemt informāciju. Ja? Kāpēc? Kāpēc tas izvirzījās centrā? Un kāpēc, manuprāt, Latvijas kontekstā un arī Latvijas vēsturiskās attīstības kontekstā tiesības saņemt informāciju ir ārkārtīgi būtisks? Jo, protams, ka tiesības saņemt informāciju vistiešākā veidā veido demokrātiskas tiesiskas valsts kvalitāti. Un tas ir tas jautājums, pie kura Latvijā mēs vēl strādājam. Tātad caurskatāma sabiedrība, caurskatāms politiskais process, caurskatāms izpildu process, un līdz ar to arī, kā pilnīgi pareizi norādīja tiesnes Krūmiņa, uz šie jautājumi par pieeju informācijai turpinās būt ārkārtīgi aktuāli administratīvo lietu departamenta darba kārtībā. Es par to absolūti nešaubos. Savukārt es gribētu atgriezties pie tiesībām uz privāto dzīvi. Man viņas ir ļoti tūs, es jums to pilnīgi noteikti varu pateikt. Tā, redzat, ar šīs procesa attīstība tiesībām uz spēju informācijai, mēs pat gribētu teikt, mēs noteikti šeit ietekmējamies no Skandināvijas modeļa, jūs tikko kā arī tiesnesis Mits runāja par Somijas lietu, un Zviedrijā šī prakse ir tāda pati. Vēsturiski, tātad Skandināvijā, informācija ir pieejama, nu, absolūti, man gribētos tā teikt, absolūti pieejama. Ja? Un es jau biju, ka mēs arī no tā ietekmējamies. Bet es atļaušos atzīmēt, ka tiesības uz privāto dzīvi neviens nav atcēlis. Neviens nav atcēlis, teiktu tā, taisni otrādi, Eiropas Savienības datu aizsardzības regula. Ja jūs padomājat par to, par laiku, kurā viņa ir tapusi, un ja ir bijusi iespēja arī sekot līdz šim ārkārtīgi smagajam procesam Eiropas Savienības ietvaros, kādā šī regula tapa, tad jūs uzreiz sapratīsit, ka datu aizsardzības regula patreiz mums parāda mūsu rietumu kultūru telpā šo, nu jāsaka tā, lielo cīņu starp tām sabiedrībām, kuras vēsturiski centrā ir likušas privātumu, tiesības uz privāto dzīvi, un tām sabiedrībām Eiropas Savienības ietvaros, kuras vēsturiski
centrā ir likušas tomēr šo te informācijas, nu, vispār pieejamība, es tā gribētu teikt. Un tas, protams, kā arī regulas, man jāsaka, fantastiskajā preambulā, kuras stiepjās līdz simtiem punktu, bet tas nav domāts, bet es absolūti negribu to kritizēt, jo man jāsaka, ka šī regula atšķirībā tiešām no tā, Agnes, kā jūs teicāt, ja, ka par viņu ir bijis daudz mīti un daudz neizpratnes. Šis nu ir viens dokuments, kas Eiropas Savienības kontekstā mani paši ļoti uzrunā. Man jāsaka tā, un es nedaudz arī pateikšu kāpēc. Bet ir jāsaprot tas, ka datu aizsardzības regula nu fiksē to brīdi, Tātad Eiropas Savienības dalību valstu vēsturiskajos attīstības procesos, kur ir bijis iespēja panākt kompromisu. Bet tā ir, ja tā varētu, tas definē mūsu rietumu kultūru telpas patreizējo pozīciju. Tātad jautājumā par privātumu kā rietumu kultūru telpas vērtību vēl ar vienu. Un, protams, nepieciešamību dažādiem līdzekļiem stiprināt demokrātisko valsts iekārtu, kurai arī ir pietiekami daudz, kā mēs zinām, izaicinājumi. Ja? Tātad tā ir tā lielā bilde. Tālāk, nākamais punkts. Mēs visi ļoti labi zinām, ka šobrīd mūsu dati, katra mūsu personas dati, tiek apstrādāti, Vairāk kā jebkad. Tas ir bijis. Ja? Un es pat gribētu, man radās tāda alegorija, ka, manuprāt, mēs visi esam arī šeit klātesošie, un ne tikai tie, kas ir amatpersonas, bet visi citi, mēs esam ne tikai tajos ekrānos, bet mēs esam veikalu skatlogā izlikti. Visi. Pašreiz. Es ceru, ka mēs to apzināmies. Un tie, kas izmanto, protams, tehnoloģiju laikmetas sniegtās iespējas aktīvi, tie vēl to skatlogu nopulē. Tāda ir mūsu tātad modernā sabiedrība. Personas dati kā vārds, uzvārds, dzimšanas datums, tātad personas kods, Tāpatās arī dzīvesvietas adrese, tāpatās arī, teiksim, jūsu fotogrāfija, foto, vai arī, piemēram, tādi jau tehnoloģiskie parametri, kas palīdz identificēt jūs, vai kas jau identificē, vai kas varētu jūs identificēt. Tātad viss šis datu klāsts ir jūsu personas dati, un viņi... Tas nav nekas jauns, ne tikai tāpēc, ka Eiropas Savienības pamatiesība harta īpaši to nosaka, bet tas no laika gala šie dati ir bijuši ikviena cilvēka tiesību dokumentā noteikto privāto tiesību tvērumā. Lūk, Valsts, tātad, kā es teicu, apstrādā šos datus visu laiku, dažādo savu funkciju izpildē. Un šeit tik tiešām judikatūra, kuru mēs redzam augstākās tiesas administratīvo lietu departamentā, tā ir judikatūra, kas tātad ir viena šķērsgriezuma proti valsts un valsts rīcībā esošo datu, jautājums pret individu vēlmi iepazīties ar šiem datiem, nu, kādu nu, tur motīvu vadīts tas varētu būt. Mums ir jāsaprot, ka no cilvēktiesību viedokļa tātad šī valsts darbošanās ar mūsu datiem ir privātās dzīves aizskārums. Ja, tā tas arī ir. Tas notiek katru dienu, visu laiku, katru sekundi. Ir vēl viena lieta, es jums došu citu piemēru, mēs daudz kā jau kulturāla tauta ejam uz koncertiem un uz teātriem, un mēs iegādājamies biļešu paradīzē vai biļešu servisā biļetes, un ko jūs redzat, tad, ka jūs šīs elektroniskās biļetes izprintējat, jūs, protams, redzat, ka tur parādās jūsu vārds uzvārds.
Ja? Tā tad ir notikusi personas datu apstrāde. Jūs esat, protams, savus datus snieguši šim, šai privāto tiesību juridiskai personai, un jums vēl parādās jūsu vārds uz vārds. Jūs ejat uz teātri, un, protams, tad, kad jūs ielaiž iekšā, jūsu, tieksim, šo te vārdu un uz vārdu, iekšā ielaidējis arī apstrādā. Ja? Tātad, nu, tas skatloks, veikala skatloks, nu, viņš ir katrā dzīves situācijā. Redzat, nav jau iespējams operēt mūsdienu sabiedrībā bez jūsu personas datu sniegšanas kādam, vai jums tas patīk, vai jums tas nepatīk, un bez šīs personas datu apstrādes. Vienkārši mūsu sabiedrība, mūsu valsts un citas valstis, nu, tādu ceļu ir gājušas. Un tas lielais jautājums ir, un tas arī parādās datu aizsardzības regulā, un tāpēc viņš tur ir ļoti prominenti noregulēts, ir jautājums par piekrišanas sniegšanu. Tātad šai datu apstrādēji. Un es ļoti tātad, priecājos par to, ka tas ir uzsvērts, jā, ka tātad ir virkne, ir vesels normatīvs konteksts, kurā parādās šis princips, ka nu, normāli būtu tā, vadoties no tiesībām uz privāto dzīvi, ka jūs, protams, informēti un apzināti sniegtu atļauju jūsu datus apstrādāt. Bet, es domāju, ka mēs esam ik viens saskāries ar tādu situāciju, kad nav jau izvēles nesniegt. Ja? Nu, ja savus datus nesniegsi, tad arī pensijas kontu neatvērsi. Tā pavisam vienkārši. Nu, man tas kļūst aktuāli, ja? Tā kā. Tas, kas mani līdz datu regulas spēkā stāšanās brīdim, ir zināmā mērā pārsteigts, nelietošu spēcīgo vārdu šokējs, lai ir šokējs, Latvijā, ir tas, cik viegli mēs šos datus savus esam devuši un turpinam arī dot. Un tieši privātā sektorā, nevis valstī, bet privātajam sektoram. Un šeit es kā tāds milzīgs piemērs ir viss finanšu sektors. Bankas un fondi un tā tālāk un tā tālāk. Ja? Un tagad padomāsim, pajautājiet, nu, kam varbūt nepaveicās. Jūsu dati, jūs iedevāt datus bankai, viņi tiek apstrādāti, viņi tiek glabāti. Jūs zinat uz cik ilgu laiku? Jūs par to painteresējāties? Un tagad es gribu uzdot nākamo jautājumu. Banka ir likvidēta. Kas ir noticis ar jūsu datiem? Kur? Viņi ir palikuši. Jums ir garantija, ka šie dati ir iznīcināti? Papildus tam. Redziet, tātad bankas un fondi ir lielo datu apstrādātāji. Ja? Nu, būtībā tāpatās arī kā valsts. Ir mūsu komplicētajās nu, valstīs, un tas ir arī normāli, jo sabiedrības dzīve paliek arvien komplicētāka. Kā jūs zinat, finanšu institūcijām ir arī viens papildus uzdevums, ne tikai viens, pakāpeniski tām tiek nodoti vairāki uzdevumi, jāsaka tā, kurus nu, normāli vajadzētu valstī pildīt, bet valsts arī sava lieluma vai mazuma dēļ tomēr nodod, piemēram, bankām šīs funkcijas daļēji pildīt. Tātad noziedzīgi iegūt līdzekļu atmazgāšanas novēršanas funkciju, kā mēs visi arī labi zinām,
tā arī nodota tātad finanšu sektora institūcijām, un tā ir tā sabiedrības interese, par kuru runā arī datu aizsardzības regula, kas leģitimē tātad datu apstrādi brīdī, kad, nu, katrā ziņā, ja amatpersonas noteikti atklāja visu par sevi, kad kaut ko grib no bankām, es pieņemu, kad arī daudzas citas sabiedrības grupas. Tātad veidojas ļoti interesanta situācija, kurā privātā sektora institūcijas, nevaras publiskā sektora, bet privātā sektora institūcijas, iejaucās katru dienu personu tiesībās uz privāto dzīvi. Un tas, ko dara datu aizsardzības regula, kas arī ir tās stiprais aspekts un tās nozīme, proti, man jāsaka, tā pirmo reizi ir mēģināts ielikt šīs visas darbības konkrētā rāmī. Jā. Attiecīgi, kā arī Agnese norādīja, tam tiešām ir jābūt jēgpilni, šīm darbībām jātiek īstenotām, tām ir jātiek īstenotām mērķtiecīgi, un ir virkne citu principu, kas ir jāievēro, to starp privātajam sektoram ir jāievēro pamatiesības, kuras prominenti tātad figurē gan datu regulas tātad preambulā izvērstajā, gan arī pēc tam datu regulas pamat tekstā. Tomēr, es gribu jums nocitēt vienas Latvijas bankas privātuma politiku, ar to, protams, aicinot visus tagad sākt pievērst uzmanību privātuma politikām, gan valsts iestādēs, gan arī privātajās iestādēs, citas starp, es gribēju arī, piemēram, Saeimas privātuma politiku citai, bet tad es atteicos, bet palasat. Bet runājot par šo banku, banka min attiecībā uz to, tātad arī bankā ir pienākums apstrādāt datus tikai tik tālu, cik tas atbilst leģitīmajam mērķim, ievērojot arī tātad minimalitātes principu un tā tālāk un tā tālāk. Tomēr gan regulā parādās, arī regulā parādās attiecībā uz trešajām personām, kas šeit, teiksim, banka tāda varētu būt, parādās ne tikai sabiedrības intereses kā leģitīmais mērķis, bet parādās arī šīs trešās personas leģitīmās intereses. Kā šīs leģitīmais mērķis datu apstrādē. Un kā, piemēram, viena no Latvijā funkcionējošām bankām definē savas leģitīmās intereses. Es vienkārši citēšu no privātuma politikas. Tas, protams, raisīs, manuprāt, interesantu diskusiju, ka, piemēru, šī banka min, ka personas datu glabāšanai, pamatojoties uz bankas leģitīmajām interesēm, ir nepieciešamība aizsargāt mūsu tiesības tiesvedības ietvaros. Šim nolūka banka glabā noteiktus dokumentus, kuri satur personas datus, līdz noilguma, kas saistīts ar šādiem dokumentiem, termiņa beigām. Un tad tālākais paskaidrojums lūdzam ņemt vērā, ka balstoties uz bankas leģitīmajām interesēm, tā katrā atsevišķā gadījumā analizēs, vai personas datu glabāšana ir nepieciešama tātad šo leģitīmo interesu nodrošināšanas nolūkos. Un var tātad izvēlēties... Šajā gadījumā tas ir labi uzsvērts, īsāko, piemēroto glabāšanas laiku. Nat, protams, pievēršot uzmanību šiem glabāšanas laikiem, tā banka ir, kas darbojās visās trijās Baltijas valstīs, jūs redzat, ka Lietuvā varētu būt vieni termiņi,
Igaunijā varētu būt citi termiņi. Un, protams, ka tas ir arī saistīts ar nacionālo regulējumu, kam datu aizsardzības regula piešķir tādu samērā prominentu vietu nacionālajiem regulējumiem. Nu, lūk, un tajā brīdī, kad jūs ar šo banku stājaties klienta un pakalpojumu sniedzēja attiecībās, jautājums ir par to, vai jūs apzināties, kāda ir šī politika, uz cik ilgu laiku, kādos gadījumos, jo no gadījumus gadījumu šis glabāšanas laiks tomēr atšķirās, un kas notiek ar datu iznīcināšanu, ja nu, gadījumā šis glabāšanas laiks ir beidzies, vai arī banka ir beigusi pastāvēt un tā tālāk. Vai jūs zinat savas bankas privātuma politiku? Un vai tas jums ir bijis aktuāli? Bet tā lielā atkal tāda bilde ir tajā, ka šinīs attiecībās cilvēktiesības darbojās horizontālā līmenī. Proti, mēs runājam par cilvēktiesību horizontālo iedarbību. Un tā ir atkal viena dimensija, tātad citāda veida dimensija, jo mēs tikko runājām valsts un cilvēku attiecības, kurās, protams, valstī nu, ir diezgan daudz pienākumu, savukārt dimensijā, kurā ir privātā persona un privātā persona, un mēģina, teiksim, savas leģitīmās intereses vai savu cilvēku tiesību aizsargāt, tur atkal, teiksim, šī konstelācija būs nedaudz atšķirīga. Un datu regulas tātad pievienotā vērtība ir tajā, vēl tajā no daudziem citiem aspektiem, ka datu regula ļoti skaidri pasaka, ka arī cilvēku tiesību horizontālās piemērošanas situācijā pa lielam šie principi, kuri pamazām šeit arī izkristalizējās, tie ir piemērojami un ievērojami. Ja. Nu, tas, kā vēl tas viss attīstīsies, tur ir jāskatās, jo, protams, tā prakse būs un kāda vēl. Un tas ir, protams, ļoti atkarīgs arī no cilvēku aktivitātes, ja, bet nu, tā situācija, man liekas, runājot par cilvēktiesību horizontālo efektu, tas ir tāds, mēs esam tādā unikālā brīdī, kad tik pamatīgi šādā attiecību konstelācijā tas tiek regulēts. Jo visādi citādi tur ir lielas problēmas cilvēktiesību jomā. Tātad, nešaubīgi, ka tiesības uz datu, tātad neaizskaramību, viņas arī nav absolūtas, tāpat kā tiesības uz pieju informācijai. Mēs abējādi esam situācijā, kad mēs darbojamies ar tām sauktajām, kvalificētajām cilvēktiesībām, nevis absolūtajām, kā piemēram spīdzināšanas aizliegums un tiesības uz dzīvību Eiropas kultūrtelpām. Kā jau šeit visu laiku izskan, tātad arī tiesību uz privāto dzīvi tajā aspektā, kā tātad mūsu katra personas datu aizsardzība, tās var tikt ierobežotas, un mēs vienmēr skatīsimies arī, vai tas būs, teiksim, civila lieta, civiltiesā, vispārējās jurisdikcijas tiesā, kurā aizies cilvēktiesība horizontālā efekta lietas, vai tas būs, teiksim, administratīvo lietu departamentā. Mēs tik vai tā skatīsimies, nu, vai šī iejaukšanās konkrēto mērķu labat, vai tas notika samērīgi. Man izskatās, ja tiešām nu, jēgpilni, pie kam pie salīdzinoši laba tulkojuma latviešu valodā ar atsevišķām niansēm tekstā, ja pie izmantojot datu aizsardzības regulu, kura var jebkurā gadījumā, pat ja situācija neveidojās, nu, kaut kā neliekās, ka konkrēti šīs regulas ietveros veidojās situācija, tomēr es saskatu to, ka datu aizsardzības regulas pamatprincipu un filozofija kopumā ļoti noder atrisināt šo te samērīgumu strīdus dažādos tiesību konflikta gadījumos. Tā.
datu aizsardzības regulas īstenošana gan tik tālu, cik tā ir piemērojama tieši, gan tik tālu, cik ir nepieciešams nacionālais regulējums. No cilvēktiesību viedokļa tā ir valsts pozitīvā pienākuma izpilde. Saistībā ar tiesību uz privāto dzīvu aizsardzību pilnīgi noteikti. Šī regula konkretizē valstī kādā veidā, ļoti detalizēti kādā veidā tātad, nu, šis pozitīvais pienākums, kā tas izpaužās. Dod viņam piešķir šim pozitīvajam pienākumam saturu. Un ir, teiksim, skaidrs, kas, ko, kādā veidā un cik ilgi var apstrādāt, var glabāt un kad ir jāiznīcina. Ja? Tātad šis datu regula visa ir pozitīvo pienākumu tvērumā un izpilda valsts pozitīvo pienākumu. Tas ir būtiski, nu, man jāsaka, tiesām, īpaši nacionālajām tiesām, arī satversmes tiesai, jo tā ir, ka mums ir vismaz divas lietas lietvedībā un vienai jau tūlītās ir sagatavošanas termiņš beidzies. Tādējādi tas, ko skatīsies satversmes tiesa noteikti vērtēs, kā attiecīgās Latvijas valsts institūcijas pilda šo savu pozitīvo pienākumu, aizsargājot tiesības uz privāto dzīvi Latvijā, kādā veidā, cik jēgpilni ir tātad datu aizsardzības regula tiek īstenota un arī nacionālā likuma ietvaros. Un tad tādi divi vēl noslēguma komentāri, kāpēc man patīk datu aizsardzības regula. Redzat, nu, tas jau ir izskanējis, ka mani tomēr vienmēr ir pārsteidzis tas, un manuprāt, kādus gadus atpakaļ vienā no mūsu konferencēm es to arī esmu minējusi. Mani ir pārsteidzis tas, cik nenopietni mēs izturamies pret savu privātumu, pret tiesībām. Varbūt es piedaru jau citai paudzei, un tas ir tas stāsts, jā. Bet mani tas ir pārsteidzis, un es līdzīgi kā Agnese sāka, es arī uzskatu, ka datu aizsardzības regula un tā diskusija, kas Latvijā regulas kontekstā parādījās, ka tā lielā pievienotā vērtība ir tajā, ka mēs sākam apzināties. Apzināties, ka cilvēkam ir arī viņa privātā telpa. Es domāju, latvietiem viņa ļoti būtiska, viensētniekam man tā teorija. Mums viņa ļoti liela ir patiesībā. Kā introvertiem pēc BBC publikācijām, kreatīviem cilvēkiem, mums šī tiesība droši vien ir jāieliek konstitucionālās identitātes centrā, varbūt, kodols tieši tā, bet, ja tā nejokojot, ja, lai arī tas bija nopietnas joks, ja tā nejokojot, tad datu aizsardzības regulas diskurs, manuprāt, tiešām ir labākā mācība mums par tiesībām uz privāto dzīvi. Tā kā tā ir liela pievienotā vērtība un šī izpratne tik tiešām veidojās dažādās sabiedrības segmentos. Ja mēs jau runājām, teiksim, par to, kā žurnālisti uz šo reaģējas, mediķiem ir bijusi liela diskusija, nemaz jau nerunāt par juristiem un tiesnešiem. Lūk, bet tas jautājums, kas ir ar skatu nākotnē, un tas ir mans tāds pēdējais punkts, es visu laiku saku, tiesības uz privāto dzīvi ir īpaši rietumu kultūra telpas vērtība. Nu, Latvijas īpaši. Bet vai mēs esam sev uzdevuši jautājumu, vai tas tā būs nākotnē? Par cik varbūt mums tas skatloks patīk, un par cik mēs arī papulējam tajā logu, lai labāk redz. Jo, saprotiet, patreiz, kā es teicu, Eiropas Savienība iecementēja zināmā mērā tādu ārkārtīgi, man liekas, vēl pat trauslu līdzsvaru attiecībā uz absolūto informācijas atklātību
un mūsu katra, teiksim, nu, identitātes, jo personas dati to raksturo, aizsardzība. Ļoti smalks tas līdzsvars ir. Bet ņemot visu kontekstu ar sociālajiem tīkliem, ar visām tehnoloģijām, vai tas paliks mūsu, vai tiesības uz privātumu paliks viena no šādām vērtībām, vai tomēr demokrātiskas tiesiskas valsts nepieciešamība pēc, nu, pēc iespējas maksimāli pieejamas informācijas, vai tas tomēr, kā saka, to svaru kausu nosvērs eventuāli, lūk, šajā virzienā. Es iespējams, ka neesmu minējis gadiem ejot, bet Eiropas cilvēktiesību tiesā savulaik mums bija tāda diskusija ar kolēģiem, tiešām jau labu laiciņu atpakaļ, kur mēs teicām, bet varbūt 8. Pāns konvencijā vairs nav vajadzīgs. Paldies par jūsu uzmanību. Tā, es jau te redzēju, kā pierasts viļņošanās, dažu tādu tēžu laikā, kuras es minēju, Agnese, jūs gribējāt, manuprāt, tu turpināt. Pāris pārdomas, klausoties citus runātājus, jo, ka vieta pirmais runā, tad īsti nesaprot, kas tālāk peldēs, kur aizies tas ceļš. Līdz ar to grūtāk, bet sākot ar pašām beigām, vai astotais pāns būs, nebūs, privātums būs, nebūs, manuprāt, tas jautājums ne tikai tiesās, bet arī pie akadēmiķiem, zinātniekiem, un man ļoti patīk ASV viena profesora Daniela Solovja, tā publikācija arī, ka man taču nav nekas, ko slēpt, un viņam tas retoriskais jautājums, vai jums mājās ir aizskar vai nav. Un šeit pavisam par to, kad kur mēs neapdojam. Es domāju, ka tas, viņš būs dzīves, tas pants, un viņš aizvien vairāk kļūs aktuāls. Arī kontekstā ar vienu pavisam pāris nedēļas atpakaļ vienu Twitter ziņu, kur man tā teikt paprasīja, kā tu skaties. Pavisam triviāla lieta, kur izvēlās pasažieris taksifai par šo pasa braucer un brīnumainā kārtā šoferis paskatās Facebook profilā tai pasažierei padiskutē par bijušo esošo darba vietu un tad viņas ziņa bija, ka laikam pēdējais laiks nomainīt privātumu uzstādījumus. Un šeit ir tā ideja par to, ka kamēr mēs nejūtam, kamēr mums nav tā neērtības sajūta, neomulība, tikmēr jau mums tas nav it kā nav svarīgs. Bet atgriežoties arī pie manas prezentācijas par to Privacy International sūdzību, jā, mēs ļoti daudz ko nezinām. Bet tad, kad šī informācija, tautā sakot, sāks varbūt tās atspēlēties un mums paliks neērti, tad mēs gribēsim rīkus, kā aizsargāt savus intereses, kā savus tiesības aizsargāt. Un regulijā viņa ir tādā ziņā ļoti labs instruments, jo datu subjekts tur vairs nav tāds pasīvs, bet viņam ir aktīva iespēja vērtēt, saprast šo godīgo, godprātīgo rīcību, nepavēlt, piemēram, arī privātuma ietekmes novērtējuma kontekstā ir aicinājums, arī atzinamojas vienmēr prasīt datu subjekta viedokli un jebkurā gadījumā prasīts pārvērtēt, ievērojot kāda individuālā datu subjekta īpašo situāciju, kuru mēs nezinām varbūt tajā mirklī, kad mēs sēdējām no biznesa puses vai no valsts puses sēžot. Mēs nezinājām visus aspektus. Bet ja mums atnāk un pasaka, ka tā situācija ir pavērsusies tā, tad iespējams mums ir jāpārvērtē un jāskatās uz šo situāciju pēc tam savādāk. Vēl viena niansa, kas man radīja pārdomas, klausoties tiesneses prezentāciju, ka jā, mums ir informācijas tiesības uz informāciju, kad uz valsts iestādēm nāk, bet šobrīd praksē arī parādās tendence, es domāju, kas, kur nāksies tiesai nošķirt datu subjektu pieprasījumu. Kur ir tas apjoms, ko viņam ir tiesības dabūt, kur nē. Jo šobrīd parādās tendence, ka zem šī 15. Regulas panta tiek grib savā dabūt visu. Bet, ja mēs paskatāmies skrupulozi datu subjekta tiesības saņemt informāciju par sevi, par saviem datiem,
Un tad es pieļauju, ka būs strīdi, diskusijas par šo apjomu, kā, kur bija tā robeža, kad ko vajadzēja vai nevajadzēja izsniegt, lai nepārkāptu cita datu subjekta tiesības un brīvības. Vai tas ir tajos pašos video ierakstos, audio ierakstos, kas nereti tiek izmanto grib, kā lai aizsargātu kā tiesiskās intereses, tiek prasīts caur datu subjekta prizmu. Un tad man praksē ir bijis jautājums, tas pieprasījums ir datu subjekta pieprasījums vai trešās personas pieprasījums, lai aizsargātu savus tiesiskās intereses. Un es domāju, ka nākamgad gan jau, ka kaut kas jau būs līdz nacionālajām tiesām. Un jā, tas laikam vēl viena nianse. Mēs visu laiku runājām par ietimniecisku, ka tas Eiropas dokuments regula. Mēs gribētu tomēr teikt, ka tā tendence ir pasaules dokuments. Jo, lai cik tas neliktos dīvaini, šobrīd jau ASV pusē, Kalifornijā jau ir pieņemts, un viņš tā arī tiek saukt GDPR style. Ko lūdzu? Nu, jā, bet tajā mirklī, kad ASV ir tomēr cita tiesības sistēma, kur tas tiesības uz privātu, un viņš ir tā, nu, uz finanšu informāciju, viņš nav tā kā tiesības uz personas datu apstrādi tik ļoti nostiprināts. Un aizvien vairāk dažādās valstīs tiešām tas mūsu, kā regulas piemiņa pieņemšanas laikā tika teikt, tad birokrātiskais dokuments, kāpēc mums tik sarežģīt visu vajag Eiropai, viņš tomēr izplašās pa pasauli. Paldies. Tā, nu, ir iespēja, jā, droši. Ir iespēja, un gatavojot arī klātesošie visi zālē, gatavojot ceļot rokas un mūsu mikrofonu piegādātājas. Būs gatavas arī jums dot mikrofonu. Es ļoti īsi saistībā, man šī diskusija tieši par personas datu aizsardzību privātumu, atsauc atmiņā vienu lietu, kur es arī prognozēju, ka tādas lietas mums būs vairākas. Kur divi vecāki, kā saka, viens grib likt Facebookā bērnu bildes, otrs iebilst pret bērnu bilžu likšanu Facebookā, tas nonāca līdz mums. Vēl gan pieņemšanas stadijā, man būtu jāskatās, mēs pateicām, ka tā lieta ir jāskata, un faktiski man būtu jāpaskatās, kā tas ir šobrīd zemākajās instancēs, bet es aicinu arī zālē noteikti ir vecāki ļoti pārdomāt par to, ne tikai saskaņojot ar otru vecāku, bet arī domājot par bērna iebildumiem nākotnē. Austrijā bija, kad pusaudzes, kas sasniedz 18 gadus, nākamajā, bez mazāk, nu, vienkārši sakot, nākamajā dienā iecēla prasība pret vecākiem. Kad neņēma vecāki ārā, pusaudzi nerespektēja. Tā, lūdzu. Jā, tiesības sargam. Ir pārdoms, protams, un savus sajūtas par to, ko es jautāšu jums, izmantojot iespēju. Jo, nu, kā mēs zinām, arī tāds princips tiesības zināt savas tiesības. Un tad mans jautājums jums no jūsu profesionālās pieredzes, protams, un varbūt arī no sajūtām, cik informēta ir sabiedrība tātad par šo te regulējumu, un vai valsts institūcijas un pašvaldību institūcijas vai valdības institūcijas ir darījušas pietiekami, lai sabiedrība būtu informēta? Jā, es laikam no savas tādas pieredzes un ikdienas teiktu, ka sabiedrība ir informēta, bet viņi ir tādās absolūtās kategorijās, ka viņai ir tiesības. Jo praksē man ir ļoti daudz pirmšķietamie datu subjektu pieprasījumi, kur īstenībā atbildes ir skaidrojošais darbs. Paldies. Vairāk komentāru klausoties visu kopumā un sākot ar to lietu, ko Kristīne pieminēja un salīdzināja ar vispārējās jurisdikcijas tiesu. Tātad lieta Helsinku komiteja pret Ungāriju ir ļoti svarīga attīstība Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē. Tajā aspektā no 10. panta viedokļa vārda brīvība.
kas paredz ietver arī tiesības iegūt informāciju. Līdz šim tātad tiesa vienmēr bija interpretējusi šo atsevišķo aspektu tiesības iegūt informāciju ļoti šauri, attiecinot to tikai uz situācijām, ka, kad valsts vēlas sniegt šādu informāciju, tad cilvēkam ir tiesības saņemt šo informāciju. Savukārt šajā lietā, Ungāru Helsinku komitejas lietā, pirmo reizi faktiski Eiropas cilvēktiesība tiesa gāja tālāk un teica, ka var būt situācijas, kad informācija ir jāsniedz arī tad, kad valsts institūcijas nevēlas to darīt. Bet šeit ir jāpakavēs nedaudz pie apstākļiem lietas. Tātad, kā Kristīne jau teica, tā bija nevalstiskā organizācija, kas veica pētījumu par to, vai nepastāv kāds interešu konflikts un varbūt pat korupcija tajā situācijā, kad policijas iecirkņi, kuriem Ungārijas likums deva tiesības nozīmēt aizstāvi, nozīmē vienus un tos pašus aizstāvis. Un kādas tam varbūt sekas uz lietas virzību tālāk. Tātad ir ļoti liela šī te sabiedrības leģitīmā interese un acīm redzami nevalstiskā organizācija veic sargs viņa funkciju šajā gadījumā. Un starp citu, tieši šajā spriedumā arī Eiropas cilvēktiesība tiesa skaidri pateica, ka tad, kad mēs runājam par sargs viņiem un attiecinam īpašu vērību šim faktam, tad ar sargs viņiem nav jāsaprot tikai žurnālisti. Tie var būt arī nevalstiskās organizācijas, tie var būt arī blogeri un sociāli aktīvas personas interneta vidē. Es, protams, nevaru salīdzināt šo te lietu ar vispārējās Eiropas Savienības jurisdikcijas tiesas lietu, jo es viņu neesmu lasījis, bet es domāju, mums ir jābūt arī uzmanīgiem tai ziņā, lai būtu skaidrība, ka šīs situācijas ir salīdzināmas, vai ne, jo vispārējās jurisdikcijas tiesas lietā runa ir par tiesībām iegūt informāciju par finansiālu atlīdzinājumu Eiro parlamenta deputātiem, kas ir cits konteksts. Kaut gan var teikt, ka sabiedrības interese pastāv abās lietās, bet atkal sekas ir pilnīgi atšķirīgas, ko tas prasa datu sniedzējiem, vai ne? Vēl es gribēju, jā, un vēl es par Helsinku komitejas lietu runājot, es gribu piekrist Kristīnei, ka patiesībā tas kritērijs, ko Lielā palāta noteica, šajā lietā nav skaidrs, kādos tad gadījumos īsti pienākums valstīm sniegt informāciju, cik viņš tālu sniedzas. Un acīm redzami tas tiks laika gaitā precizēts Lielajā palātā. Vēl viena maza piezīme, kas sasaistās ar mūsu rungaiņu lietu, par kuru iepriekš tika runāts, kad Kristīne minēja, ka vispārējās jurisdikcijas tiesa neņēma īpaši vērā to, ka runa iet par deputātiem, kur protams, vārda brīvības un kritikas robežas ir ļoti plašas. Šis ir interesants aspekts rungaiņu lietā, jo Eiropas cilvēktiesība tiesa arī apstiprināja patiešām, ka tā informācija skāra deputāta kandidātu, kuru rungainis izplatīja, un ka principā deputātu kandidātiem ir ļoti plaša kritikas robeža tradicionāli. Bet, ņemot vērā, ka tas ir deputāta kandidāts, un ka var būt situācijas, kad tiek veiktas tās augtās melnās PR kampaņas, tas gan spriedumā nav konkrēti pateikts, bet tā ir tā doma, kas tur ir. Kad tādos gadījumos Eiropas cilvēktiesība tiesa ļoti rūpīgi skatīsies uz faktisko bāzi, kas ir apakšā šiem te izteikumiem. Man liekas, ka tas rungaiņu lietā ir ļoti interesants aspekts Eiropas cilvēktiesība tiesas praksē. Un vēl es gribēju īsi pieskarties jautājumam, ko Krūmiņas kundze pacēla par tiesas procesa ilgumiem. Es gribu pirmkārt pateikt, ka termins lieta guļ, tas ir tikai un vienīgi akadēmisks slengs, kuru Eiropas cilvēktiesība tiesa nelieto. Un arī paskaidrot, ka tātad Eiropas cilvēktiesība tiesa vērtē
procesu kopumā, un tas, ja ir kādas, ja nenotiek virzība vienā instancē, tad piemēram varbūt situācija, kad citās instancēs ļoti ātri lieta tiek izskatīta un kad tas kompensējās. Turklāt, nevienmēr mēs runājam, ka tā vispār ir tiesas un tiesnešu problēma, jau minētajā Kalēja lietā. 9 gadi pirms tiesas izmeklēšana un viens vai divi tiesas procesi. Ja? Nu, situācijas ir dažādas. Un, kas ir svarīgi, es gribētu uzsvērt, tiesnešiem nav jājūtas vainīgiem par sistēmisku problēmu. Proti, varbūt gadījumi, jā, lietas ir dažādas. Varbūt gadījumi, ka varbūt tiesnesis kaut ko nav izdarījis un tāpēc process ir ievilcies, bet patiesībā tieši šī iemesla dēļ ļoti reti tiek konstatēti procesa ilguma pārkāpumi. Varbūt situācijas, kad iespējams optimizējot darba metodes, ir iespējams panākt ātrāku lietas virzību, kā piemēram Eiropas tiesību tiesa to aktīvi mēģina darīt. Bet tam arī ir savas robežas. Lielākoties problēmas ar procesa ilgumu sniedzas sistēmiskā problēmā, ko nevar atrisināt tiesneši, kas ir jārisina attiecīgajām institūcijām, bet tiesneši var mēģināt pienācīgus signālus sūtīt šīm institūcijām. Jā, paldies. Kolēģi, turpinam. Droši, jā, Riku, tur ir arī. Advokāts Vārpiņš. Mitkungam būtu jautājums. Es saprotu, ka zāle savstarpēji sarunājās. Labi, labi, var. Jā, vienkārši jūs pieminējāt šo Čehijas gadījumu pa pielaidēm. Mums tas pielaidžu jautājums joprojām ir aktuāls tagad arī sakarā ar vēlēšanām. Un jautājums ir tāds, vai Čehijas gadījumā tika ņemts, ja netika ņemts ārā, ja varbūt tas jautājums bija aktuāls, kad tātad tiesnesis, kurš pārbauda it kā šo atteikšanas likumību, pats saņem atlaidi no iestādes, kuras likumību viņš pārbauda. Vai tad tas, vai, tad jautājums ir, vai Čehijas gadījumā arī tas bija šāds apstākls tik ņemts vērā vai ne, un vai tas var ietekmēt? Un otrs varētu būt uzreiz arī jautājums, ja jūs pieminējāt šo Ungāru Helsinku komitejas gadījumu par šo, cik tālu var tātad piekļūt ierobežotā informācija. Un te ir jautājums tīri par ierakstīšanu. Tā ir datu akšana, arī, kaut arī tātad tiesneša akceptēta operatīvās lietas ietvaros. No vienas puses ierakst personu, vai pati persona pēc tam var paprasīt šos ierakstus, kāds ir jūsu viedoklis, jo it kā regulas 15. Pants paredzēt šīs tiesības par sevi šo informāciju, kas ir vākta kaut vai, kad krimināla lieta ir beigusies. Vai varētu šo informāciju dabūt tātad, ko par mani ir ierakstījuši, tātad manas sarunas. Tas varētu būt arī tāda apstākļa dēļ, kad, piemēram, es šīs sarunas gribu izmantot, ja persona gribu izmantot, lai sevi attaisnot. Viņi nevar atcerēties, piemēram, ieraksts pa 13. Gadu, ir veseli vairākas mēnešas ir rakstīts, ja viņš saka, es neatceros, kurā sarunā bija, bet, lai es varētu sevi attaisnot, es gribētu redzēt visu šīs sarunas. Valsts pasaka, ne, tas ir slepeni, sakarā ar operatīvās darbības likumu. Tātad. Jā, atbild uz pirmo jautājumu ir nē, šis jautājums netika vērtēts, neviena puse to necēla gaismā, tas netika vērtēts. Atbild uz otro jautājumu, es aturētos sniegt tiešu atbildi. Viens, ko es varu pateikt, jautājums ir no kāda panta viedokļa mēs skatāmies. Ja no 5. Panta viedokļa un jautājums ir par to, vai personu ir pamats paturēt apcietinājumā, tad tas standarts no konvencijas viedokļa ir, personai ir jābūt pieejamiem materiāliem un informācijai tik tālu, lai viņa var pilnvērtīgi savas tiesības aizstāvēt, teiksim, apgalvot, ka apcietinājums nav bijis pamatots. Cik tālu atkal otra jautājuma daļa būtu no 6. Panta viedokļa,
pieeja informācijai, kam varbūt nozīme notiesājošu vai attaisnojošu spriedumu pieņemšanā. Nu, tas ir vērtēšanas jautājums. Abstrakti es nevaru uz to atbildēt. Mēs varam norādīt, ka regulā var palasīt preambulā 19. 20. Punktu. Tālāk neko neteikšu. Tā, lūdzu, kolēģi. Tālāk jautājumu. Mēs esam pilnīgi totāli apmulsuši no datu aizsardzības. Kristap, lūdzu. Man būs vairāk komentārs, nevis jautājums. Man ļoti patika Kristīnas Līces definīcija persona, kas pirmšķietam var veicināt sabiedrisku diskusiju. Tas, man liekas, tik juridiski, cik var. Bet tas koncepts par to, kas ir žurnālists un kas nav žurnālists, es vakar lasīju augstākās tiesas izstrādāto informācijas izsniegšanas kārtību. Un tur ir tāds punkts, ka žurnālistiem ir īpašas atlaides, nabojot informāciju. Un kas ir pareizi, tāpēc, ka viņi tā sarksuņa funkcija un viss pareizs. Bet tātad pirmkārt, vai šie aktīvie pilsoņi, vai tie, kuri var veicināt sabiedrisku diskusiju, vai tie arī ir žurnālisti, vai viņiem tādiem būtu jābūt? Un tas mans komentārs ir divos virzienos, ka no vienas puses jā, no otras puses nē. Kāpēc nē? Tāpēc, ka žurnālistiem ir ne tikai tā sarksoņa funkcija, bet viņiem ir arī īpaši ierobežojumi. Tātad viņiem ir žurnālista ētika, piemēram, uz ko ECTA ir norādījusi lietā Mitkus pret Latviju, lietā Flux numur 6 pret Moldovu un citās lietās, ka ir jāievēro šī žurnālista ētika. Aktīvajiem pilsoņiem, blogeriem un citiem nav šāda saistība. Un otra saistība, kas ir žurnālistiem, ir viņu izdevējs. Izdevējs ir zināmā mērā atbildīgs par šo saturu, vai Facebook, vai blogs, vai Twitters, vai kāds cits būs šis izdevējs, kurš kontrolēs savu žurnālistu vai aktīvo pilsoni, droši vien, ka nē. Tā kā tiek noņemts šie safeguard, tās garantijas, kas pastāv žurnālistu gadījumā. Vēl viens, bet ir arī iemesls, kāpēc par žurnālistiem nevajadzētu nākt pretī tik lielā mērā. Un tāpēc, ka, kā tika minēts iepriekš, tagad tika apspriesta Soma lieta, Sāta medija, OI un citi OI, tad žurnālisti nevienmēr rīkojas kā žurnālisti. Žurnālisti var piesakties ar žurnālistu amatu un vākt informāciju pilnīgi citiem mērķiem. Un tāpēc iespējams, ka tas, ka es esmu žurnālists vai es esmu aktīvs pilsonis, pats par sevi varētu nebūt pietiekams iemesls, lai paplašinātu šīs 10. Panta garantijas vai sašaurinātu 8. Panta garantijas. Un otrādi, ja ir aktīvie pilsoņi, tad iespējams viņas ir jāpaplašina. Tā kā jā, es aicinātu paturēt prātā definīciju personu, kas pirmšķietam un veicināt sabiedrisku diskusiju un strādāt tālāk ar to. Tā paneļa, Ilze, jā? Jā. Labdien, Ilze Bērziņa-Ruķere. Man viens komentārs, ko es gribēju izmantot šo fantastisko profesionālu auditoriju, pateikt par to, ka šobrīd ir kampaņa Nedalies uz svešinieku, ko vada valsts policija tieši par kiberdrošību un kiberaizsardzību. Un Delfī ir sadaļa Nedalies uz svešinieku, kur katrs var paskatīties bez tabu eksperimentu, kā cilvēki par Cappuccino krūzi atdod savus personas datus, un bija tāds eksperiments, ko mēs veicām divas nedēļas apakaļ, un tad, kad pienes to krūzīti klāt, tad mūsu nolīgts Delfī darbinieks, kas tobrīd izlikās par oficiantiem, viņš stāstīja tam cilvēkam, o, Liene, tu biji Šanhajā, kā tā tur gāja, tā kā nošokēja viņu ar tiem faktiem, kas pa viņu tika ieguglēt tajā brīdī, jā. Un, protams, ka tās tehnoloģijas iet stipri tālāk nekā tas, ko nosaka arī regula, jo regula arī faktiski ir diskusijas par regulas jau nākamo regulu un izmaiņām, ko tik vēl nē, ja? Un vienkārši to, ko atrast var internetā par cilvēku, tikai zinot uzvārdu vārdu, tas ir drausmīgi. Vakar mums bija liela starptautiskā arī konference un ir tā saucamās open source intelligence systems, atvērtā tīkla sistēmas, ar kurām tu vari kaut vai ieguglējot cilvēku telefonu, uzzināt, pēc kāda vārda viņš ir saglabāts citu cilvēku telefonos,
Tu var uzzināt nenormāli daudz informācijas. Un mēs to darījām festivālā Lampa, kur valsts policija gāja un informēja cilvēkus. Mums bija tāda telts arī noierēta. Un mēs ar brīvprātīgajiem par viņiem googlējām, ja? Un cilvēki bija reāli šokā. Ja? Tāpēc, nu, arī tas pats WhatsApps no 13 gadiem. Nu, kādi 13 gadi? Nu, dēls man sāka, nu, 11, 10, nu, kad tas vidējais vecums, ja? Likums nosaka tos 13 gadus, ja? Tas ir likuma pārkāpums, nav kā to risinās, ja? Nu, tur ir milzi un daudz nenormāli interesanti problēmi, ja? Ko jau, nu, tehnoloģijas iet pa priekšu. Tas pats ar spiegošanu, teiksim, kaut vai pēc teroraktiem. Eiropā ir Amerikas spēcdienesti, vieni pat nezinu par otriem, ja? Noklausīšanās iekārtas, ja? 100 gadus laikā telefona traucējums visi, man liekas, jūta daudz, ja? Nu, tas ir nenormāli interesants jautājums. Piedodiet, nevarēju paklusēt, paldies, ja? Ilzei. Jā, jūs traumā, kas ājums jūtiskais birojas, bet es vairāk padalīšos ar savu pieredzi, un tas man arī varbūt liek domāt par jautājumu, vai... Vai komersantiem ir tikai pienākums pareizi apstrādāt datus, vai arī mums tomēr būtu jālūkojas? Nu labi, vispirms piemērs. Es tagad padalīšos droši vien ar saviem personas datiem arī, bet es, tad, kad bija tikko pieņemta GDPR, protams, visām kompānijām bija pienākums paprasīt tagad par iepriekš esošu informāciju atļauju. Un man iedod tādu lapu autoservisā, kurā ir jāaizpilda visu savu informāciju par savu piedarošu automašīnu un tā tālāk par visu pārējo, un tad jāķeksē kāds no iemesliem, kur tad es piekrītu datu apstrādē. Es saprotu, ka es negribu nevienu, un es saku, es jums šo lapu nedošu, un, protams, kad atbildi ir, nu, jums ir jāparaksta vienalga, pat ja jūs, nu, atdodiet mums to lapu ar visiem saviem datiem, bet neķeksējiet neko. Un tad ir tas jautājums, vai tā atbildība sniedz tikai tik tālu, cik tālu ievācam datus un pareizi apstrādājam, vai arī tomēr būtu jādod kaut kādu patiesu informāciju par to, ko cilvēks var vai nevar darīt, par piekrišanu, jo es domāju, ka šeit ir, nu, maldīga tāda informācija, ka, nu, jums ir jādod viena alga, pat ja jūs nepiekrītat, jo tie dati, ko es iedošu, pat bez ķekšiem, jau teorētiski paliks un ir iedoti. Īstenībā mums jau ir 13. Pāns, kas uzliek no regulas pienākumu paskaidrot, vai datu sniegšana ir obligāta vai brīvprātīga, kādas ir sekas informācijas nesniegšanai, kas, protams, nestrādā. Bet es domāju, ka tas ir mūsu sabiedrības, arī ja mēs esam kā indivīda, uzdevums runāt aizvien vairāk prasīt šo arī tam mazajam darbiniekam, kāpēc, lai viņš spēja izstāstīt, jo arī praksē ir diezgan daudz dzirdēts, jā, administrācijā izlēma uztaisīja privātumu politiku, bet tas organisms jau pats viss, pats iekšien nezin, kāpēc kāds process notiek, kur nu viņš vēl varētu tālāk izstāstīt tam datu subjektam, tradicionālais, kāpēc jūs filmējat mani? Nezinu, ej tur uz to Blaumaņielu. Vēl vienu repliku no zāles par to novērošanu drošības dienestiem un tam līdzīgi. Man liekas, ka 15. Gadā Amsterdamā bija privātuma konference, kas Amsterdams universitāte arī taisīja, un tur vienā paneļa diskusijā tieši arī dzen radās tādas pārdomas, jeb diskusija, bišķi nedaudz savādākā kontekstā, proti, vai, ievērojot tehnoloģiju attīstību, nevajadzētu pieņemt starptautisku normu, kas pateiktu, ka ne pie kādiem apstākļiem, piemēram, drošības iestādes, policija un tā tālāk, nevarētu saņemt sankciju, un tas būtu tāds tabu, piemēram, izsakot gudrās mājas. Cikos mēs taisam kafiju, kā mēs guļam, vai mūsu telefonu, kas sirds ritmus analizē, vai tā nebūtu tāda iejaukšanās privātumam, kas nekad nebūtu samērīga ar to mērķi, piemēram, atklāt kaut kādu noziegumu. Jo tur kā piemērs, protams, bija tas pats VDK, kur izsakoja un vāca visu bez robežām, mēģināja dabūt, kur tieši arī no Tartu universitātes, man liekas, viena profesora šo jautājumu, šādā kontekstā pacēla, un man liekas, ka jau vēsturiski ir bijuši dažādas diskusijas, ievērojot tehnoloģiju attīstību un sankciju vajadzību, nevajadzību, piemēram, kontekstā ar šiem termo, nu, kas tā kā caur sienām redz, cik mājā cilvēki un tam līdzīgi. It kā jau neejam mēs tajā privātajā telpā, bet tajā pašā laikā privātums ir pārkāpts, manuprāt. Šis par to cilvēka ķermeņa, teiksim, siltuma uztveršanu, tas ir arī tāds interesants jautājums, vai tas vispār ir tvērumā. Es to pagaidām
atstāšu, bet tas, ko es gribēju arī Ilzes Traumakas jautājumam papildinot to, ko jūs teicāt, 13. Pants regulā, viņš tiešām atkal jāsaka ir patiesībā, ņemot vērā to sarežģīto kompromisu, kā tur tas viss gāja, viņš ir ļoti labi uzrakstīts. Un šajā konkrētajā situācijā, ja, Ilze, tur tam cilvēkam, kas prasīja, piemēram, šos te datus un tā tālāk, kas, protams, veidojās tāda, nu, kā jau es minēju, nevar jau nedot, jo pretējā gadījumā tas pakalpojums netiks sniegts. Nu, nav jau šīs izvēles, nav. Un 13. Pants ir veidots tādējādi, lai vismaz iedotu kaut kādas garantijas un kaut kādu, teiksim, jēgpilnību tais situācijai. Jo viss tas, kas ir uzrakstīts, ka pirmkārt, es nezinu, vai jūsu gadījumā šis cilvēks pateica, kas viņš tāds, nu lūk, jāpazaka, kas es esmu, kas apstrādās tos datus manā kompānijā, ja? Kādiem nolūkiem, kur viņi patiesībā un cik ilgi tiek glabāti, ja? Un kas ir tā kontaktpersona datu apstrādēji, jo ir jābūt, nu, reāli, es teiktu tā, vizītkartē, kur tas cilvēks ir zināms. Šajā gadījumā es teiktu, ka, nu, ir, es pati personīgi pazīstu, man vienkārši tā ir sanāca, institūcijas, kuras ir izpildījušas šo 13. Pantu pilnīgi pa punktiem, kad tos datus savus, teiksim, cilvēks nodot, ir skaidrs, kāpēc, ir skaidrs, cik ilgi, ir skaidrs, kurš atbild par šiem datiem, ar kuru var kontaktēties, ja? Kā arī Agnese pareizi norādīja, viss jau ir atkarīgs no mums pašiem katra, ja? Un šeit ir arī tiesības sargi jautājums par to, cik cilvēki vispār ir informēti tagad, cik detalizēti viņu tiesības, viņu šīs garantijas ir noregulētas datu aizsardzības regulā. Vai mēs vispār zinām, ka jā, mums ir tādas tiesības, ja? Zināt, kurš tad ir tas datu, nu, apstrādātais atbildīgā persona faktiski, ja, firmā par... Tieši tā, kontaktpērs. Vai Latvijas iedzīvotāji zina, ka katrā gadījumā, tad, kad viņš viņa iesniedz datus, ir jābūt tad pretī šai kontaktpersonai. Tas ir ļoti, tā ir ļoti būtiska garantija. Un tā ir tā, faktiski, šajā neiespējamā situācijā, savukārt, kuru Ilze Bērziņa aprakstīja, tas, ka Eiropas Savienības ietvaros mēs esam nonākuši līdz šādam mehānismam, aizsargājot, nu, mēģinot aizsargāt vismaz to privātumu. Manā skatījumā, zinot, nu, teiksim, no kurienes mēs nākam nedaudz, ja, manā skatījumā tas ir liels panākums. Cita lieta, ka, protams, tas lielais jautājums, vai tas ir tas pareizais ceļš šo te visu instrumentu, jā, birokrātisko instrumentu radīšana, ja, cik tas globāli ir jēgpilni un vispār reāli nākotnē, pie visām šīm tehnoloģiju attīstībām, par ko arī datu aizsardzības regula runā, jo tas ir tas primārais, kas vispār to visu iegrūda pārskatīt Eiropas Savienības tiesisko regulējumu. Cik mums ir reāli noturēties uz šī ceļa, mēs patiesībā nezinām. Lai arī es uzreiz pateikšu, tiksim, otrā iespēja, redzat, kā ir. Tātad mēs runājam par to, ka tiesības, tātad konkrēt šajā gadījumā konkrētās normas, tās ir sevī ietvērušas, nu, kaut kādu sabiedrības viļņošanos, nu, ļoti lielu viļņošanos, ja? Un ir normatizēts tas kompromiss, tas, kam mēs esam gatavi piekrist. Mēs tā gribam, nu, savas dzīvi un attiecības, teiksim, regulēt šajā jomā, ja? Bet lielais jautājums ir par to, kā tās idejas attīstās tālāk un vai mēs tālāk gribam šo arī uzturēt. Mana, teiksim, versija ir arī attiecībā uz, teiksim, šīm te cilvēku novērošanas mākslīgo intelektu un robotizētajām visām, piemēram, iespējām, ka kaut kādā brīdī tomēr cilvēcei arī būs jāpasaka, teiksim, ka mēs vairāk šo tehnoloģiju attīstību tālāk nespējam kā cilvēce kontrolēt un izturēt, faktiski izturēt kā cilvēce. Ja? Tas ir tas nākamais jautājums, kur to robežu pētniecībai un zinātnei arī novilkt. Par to tātad starptautiskajā līmenī un arī zinātnes vidē par to tiek nopietni, teiksim, domāts un runāts. Es nezinu, kā tas ir Latvijā, bet jums jāņem tas ir vērā. Varbūt beigās cilvēks pateiks, tas kļūst bīstami cilvēcei kā tādai, un līdz ar to ir jānovelk normatīva robeža tur tehnoloģiju un zinātnes attīstībai.
tā ir viena no, teiksim, dimensijām, par kur jādomā. Gribēju pateikt par tām datu bāzēm, kur tos datus nododam, viņi jau visbiežāk ir kaut kur ārvalstīs arī, jo, ja tas ir Lindex vai H&M, tad tas aiziet uz ārvalstīm, kur vēl viņš saiet kopā ar tādu pavisam globālo datu tīklu, jo vairāk datu, jo, nu, viņi ļoti lielos apjomos tiek vākti. Un vēl arī nododot tos datus, svarīgi ir, vai tas datu, tas uzņēmums, kas viņas glabā, kāda ir vietējā IT līmenis kontrolē, jo, piemēram, ir krimināla lietas tagad valsts policijā, kur ļoti tāda, varbūt, zināma firma, ja, bet ļoti primitīva parole un uzlaustas visu datubāzes, ka tev, varbūt, liekas, ka tu drošā vietā tos datus iedod. Tas viss. Jā, advokāts Mārtiņš. Kundze, jautājums. Par šo kontroli piemērs, tad varbūt ir Ķīna, kurā vienā provincē ir faktiski, kur pilnīgi viss tiek kontrolēts. Vai vispār reāli ir iespējams jūs skatījums izstrādāt kaut kādu mehānismu, jo to jau nodarbojas faktiski tās iestādes, kuras darbojas vainojas slepenības, nu viņas ir drošības iestādes. Un kādā veidā mēs vispār kā sabiedrība varam arī kā pat skatoties no cilvēku tiesību viedokļa var ierobežot šo iestāžu darbu, jeb kontrolēt viņu darbību. Mēs varam likumā noteikt, ka mēs ierobežojam, nedrīkst to, bet viņi jau, kā saka, viņi var to savu politiku virzīt tālāk. Vai vispār šeit ir mehānismas? Nē, nu ir gan jā. Un tas ir tieši tas, ko gan satversmes tiesa, gan arī Eiropas cilvēktiesība tiesa ir pateikusi. Proti, tā ir neatkarīga tiesa. Pat pie tās, nu, jūs minējāt, ka jums rodās pašam tādas šaubas, ja tiesnesim ir piešķirta pielaide, teiksim, pašam valsts noslēpumam. Redzat, viņai jau ir piešķirta pilnīgi uz citu faktoru bāzes. Tas nav saistīts ar konkrēto lietu, tas nav saistīts ar konkrētajiem faktiem. Jūs jau zinat, kā notiek, teiksim, pielaide valsts noslēpumam, kā tas tiek, nu, risināts attiecībā uz amatpersonām. Tas ir saistīts pilnīgi ar kaut ko citu, tas ir saistīts ar šo amatpersonas dzīvi, darbu un tā tālāk. Bet jūsu, piemēram, klientūras gadījumā, jāsaka tā, ja, tas jau būs pavisam cits stāsts, tas būs saistīts gan ar tiem klientiem, ne jau tāpēc tiesnesis, neatkarīgs tiesnesis. Kaut kādā veidā paliks, nu, pretējs no neatkarīgā, ka viņam ir piešķirta pielaide valsts noslēpumam. Ja. Tas, nu, man tā loģika īsti tur nekaut kā neveidojās. Tas garants darbībās ar operatīvajā darbībā un ar, teiksim, noslēpenotu informāciju, tas garants ir spēcīga demokrātiska tiesiska valsts, kurā tiesu vara pilnvērtīgi īsteno savu atsvara funkciju. Un jo spēcīgāka ir tiesu vara, jo arī lielāka būs uzticība, es domāju, jums un arī cilvēkiem, teiksim, kopumā, tam, ka tiesu vara var nokontrolēt, kas konkrētajā gadījumā ir bijis. Uz atversmes tiesas sprieduma tātad filozofija par to, ka ir jābūt pieejai tiesai šajos gadījumos, kad uz valsts, uz tātad informācijas pamata, kas ir valsts noslēpums, cilvēks ir bijis atlaists no darba valsts pārvaldē, jābūt piekļuvušai neatkarīgai tiesai ir precīzi tāda. Jā. Nu, tas, kā saka, atbilde ļoti tāda vienkārša, to nosaka tas, ka demokrātijā mēs operējam ar varas dalīšanas principu un trijām varām, kas ir līdzsvara atsvara attiecībās. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Es Edgars Aršēpskis, esmu cilvēktiesība jurists un pasniedzējs arī. Es ilgi domāju, vai vispār ir vērts runāt tagad vai nav, bet tas viss man patīk, ka tā pēdējā daļa, un līdz ar to es arī iesaistīšos. Pirmkārt, es piederu pie mazākumā, kas uzskata, ka tas viss ir pārspēlēts, ka datu aizsardzība šobrīd jau pārvērtās par tādu pašmērķi, nevis lai aizsargātu kādu, bet lai veicinātu tur naudas budžeta sadali, pārdali un tam līdzīgi. Un ziniet ko, patiesībā man ir problēma manā dzīvē nevis tāpēc, ka par mani grib ļoti daudz ko zināt, bet diemžēl neviena negrib par mani nevienu zināt. Ja, rekur es stāvu, ja kādam ir interese prasiet, es pastāstīšu par sevi, ja, patiesībā, bet nav neviena. Nu, bet patiesībā manā pusē stāv tāds cilvēks Hošegi. Vai kāds zina, kas tas tāds ir par cilvēku?
Jā. Jā, redziet, kur ir tā lieta. Ja ne viņā rokas viedajā pulkstenī nebūtu ierakstīts tas pasākums, mēs neuzzinātu, ka viņa līķis tika sadalīts. Un pēc tam Saudi Arābijas vēstniecība un pēc tam izvest visdrīzāk koferos diplomātiskajos ārpus valsts robežām. Redziet kā, tas viss līdz ar to tās tehnoloģijas un tā datu aizsardzība varbūt nevienmēr ir tā, kas veicina, kaut arī viņa dzīvē jau neko nevar labot, tāpēc, ka viņam dzīvības vairs nav. Bet varbūt uz priekšdienām tur ir par ko padomāt, ja, ka ko mēs īsti pret ko mēs gribam ko aizsargāt. Ja? Tas ir viens. Otrkārt, par to pirmajā daļā izskanēja par to trumstalotību, par tiem standartiem cilvēktiesību. Es piekrītu, bet patiesībā mēs Latvijā arī to mazliet veicinām, jo mums procesuālajās tiesību normās, un tas gan civilprocesā, gan kriminālprocesā, manuprāt, pie jaunatklātajiem apstākļiem, jo projām saglabājās starptautisko tiesu nolēmumi, savukārt starptautisko institūciju atzinumi, tur neparādās gramatiski ekspresis verbis. Cik es saprotu, augstākā tiesa, attīstot tiesības, ja, aicina tiesas arī pieņemt starptautisko institūciju, tajā skaitā ANO, šis cilvēktiesība komitejas atzinumus kā jaunatklāto apstākli, bet tas joprojām ir vairāk prakses jautājums, nevis tiesību normas un jaunradas jautājums. Līdz ar to, nu, manuprāt, varbūt mums jābūt konsekventiem un arī šeit jālabo mūsu Latvijas nu, tīri nu, tiesību normas formulējumi. Praksa arī patiesībā kaut kur tālajā 2006. 7. Gadā lieta tur UNHCR bija iesaistīta par pilsonības nepiešķiršanu, kur Latvijas tiesa atteicās pieņemt šo te UNHCR atzinumu, ka jaunatklēto apstākli pretēji, teiksim, ja tas būtu starptautiskās tiesas atzinums. Tas ir vēl par tiesībām piekļūt informāciju un informācijas pieejamību. Es aicinātu šodien, diemžēl neizskanē, bet, manuprāt, vislabāk veicina to standartus Eiropas ombuds. Un no tā var pārņemt daudzas atziņas, tāpēc, ka tas ir izveidots ar tādu mieķi, lai veicinātu labu pārvaldību attiecībās no pilsoņiem pret Eiropas Savienības institūcijām. Un tur daudzi principi ir attīstīti, ko mēs arī varam izmantojot šeit auditorijā. Es redzu arī piemēram, Rezēvskas kundzi, ko es saviem studentiem reklamēju, ka viena no labākajām specialistēm un pamatlīdzējiem mums ir īpaši par vispārējiem tiesību principiem. Es aicinātu padomāt mums Latviju ir īpaši atkal, lai nevajadzētu satikties pēc 100 gadiem atpakaļ un runāt par to pašu mums, bet varbūt mēs varam modernizēt savu tiesību sistēmu, ieviešot, piemēram, tiesību aktiem preambulas. Vai neesam nobrieduši arī mēs to tā ieviest, lai, piemēram, veicinātu cilvēku informētību par tiesībām, lai nevis cilvēks parastais meklētu anotācijas pēc tam kaut kur, ja, un šie travo dokumentus, kas varbūt nevienmēr ir pieejami brīvi. Bet lai viņš var ieskatīties, piemēram, pensijas vecuma cilvēks var ielūkoties pašā tiesību aktā un redzēt. Un man es piekrītu Ziemeles kundzei, man arī patīk preambula tai regulai. Ļoti saturiski bagāts piepildīts tas materiāls. Varbūt mums Latvijā arī vajadzētu tādu ieviest. Nevis satversmei vien par kvalitāti tagad nediskutējot, ja? Bet varbūt arī citiem tiesību aktiem varbūt. Ir tīpaši, kāpēc es Rezēvskas kundze pieminēju, tāpēc, ka tur varbūt var atveidot arī principus, kas būtu īpaši aktuāli, ja mēs uzskatām, ka pamatoti, ka principi nav jāieraksta tiesību normas, tāpēc, ka normas no principiem, nevis principi no normām. Bet preambulā to varētu varbūt izmantot kā nozaru principus tur, vajadzētu veicināt tiesību piemērošanu pareizo šim likumam. Tas ir viens, un otrkārt par tiesu. Nu, varbūt tāpat mēs esam nobriedušāk dievs ievies ģenerāladvokātus arī mūsu tiesās. Lai atslogotu tiesnešus, bet deleģēt dažas funkcijas, sniegt objektīvo atzinumu lietā personam ne tiesneša amatā. Tas atkal, es zinu, ka tas izraisīs laikam arī, nē, budžeta nav, ko tu prasi. Mēs tagad tālajā 2018. Gadā esam, vēl nekas nav vēl paveiks, bet patiesībā, ja mēs gribam Latvijā būt progresīvi un drosmīgi, tad varbūt par to ir vērts padomāt, jo tas ir ciešā veidā saistīts ar cilvēktiesībām, manuprāt. Paldies. Ja par principiem, tad ir skaidrs, tad ir viena. Katrā ziņā paldies par šo komentāru. Tur bija ļoti daudzos un dažādos virzienos tādas idejas. Es varbūt pakomentēšu tālāk, ka Latvijas tiesību sistēmā nu, tik tiešām ir arī visi vispārējie tiesību principi, kādus mēs vien varam iedomāties, un satversmes tiesa savos nolēmumos, ja jūs tiem sekojat līdzi, ļoti aktīvi arī ar šiem principiem strādā, gan viņus atklājot, gan viņus tālāk kristalizējot no satura viedokļa.
Skaidrs ir tas, ka vienas attīstītas demokrātiskas sabiedrības tiesību sistēma, nu viņu jau nav iespējams uzrakstīt ar melnu uz balte, ja? Tas ir tāds dzīves organisms, kuru visi tiesību piemērotāji un arī tiesību veidotāji operē šajā ļoti bagātajā un pārbagātajā, man jāsaka, tiesiskajā sistēmā. Tā kā viss tur pilnīgi noteikti ir. Vai to visu vajadzētu pozitivēt? Es domāju, ka mēs no tiem laikiem esam aizgājuši jau projām, es tā ļoti ceru. Citi starp tur ir, protams, arī mans mīļākais princips, uzreiz pateikšu, atvērtības starptautiskajām tiesībām. Un starptautiskās tiesības ir vēl viena ļoti, ļoti bagāta un milzīga tiesība sistēma, kur dažādās līmeņos arī starptautiskās ANO organizācijas, institūcijas, arī tām, protams, ir sava loma starptautisko tiesību principu kristalizācijā, kā jūs arī pieminējat, bet kā un kuros brīžos to ņemt vērā un piemērot, tas ir konkrētās lietas jautājums un konkrētās tiesas. Tātad metodoloģijas un darba jautājums. Tas tā par šo ļoti plašo diskusiju, jāsaka tā. Jā, tiesnes Krūmiņa, lūdzu. Jā, tā bija mūsu administratīvo lietu departamentā, tātad bija Reihman lietā, bija ANO cilvēktiesību komitejas nolēmums, un faktiski tur mūsu kolēģi ir pamatojuši to, ka arī šīs komisijas nolēmums, protams, ir tas, kas šis jaunaklātais apstākļis un tiesa ir jāvērtē lieta no jauna. Tur ir man šķiet arī tāda ļoti korekta īsa argumentācija, kāpēc tas tā ir. Un lieta faktiski tika pieņemta un jā, tika akceptēts, ka tas ir jaunaklāts apstākļis. Taču, un es teātrumā arī mēģināju apskatīties administratīvā procesa likuma, jo man bija atmiņā, ka bija ierosinājums, cits tarp bija ierosinājums arī pozitivēt šo te citu institūciju lēmumus starptautisko, taču kaut kā diskusijās tas tika noraidīts. Tā, kolēģi, vēl kaut kas par to, kādā stāvoklī ir mūsu dati? Vēl ir kādam kāds piemērs iz dzīves vai kas ko komentēt? Es saprotu, ka panelim varbūt tādi noslēguma komentāri. Es saprotu, ka šī paneļa tātad mērķis bija tiešām jums konkrēti publikai šeit, šajā zālē, un arī tiem, kas seko līdzi tātad interneta vidē, sāsināt jūsu uzmanību uz to, kādā veidā jūs savus datus sniedzat valsts un privātajām institūcijām un sāzināt jūsu uzmanību uz to, kas tiešām nav publiskajā telpā diskutēts par to, ka jums ir pavisam konkrētas, definētas, tostarp regulā, definētas tiesības uz kādiem noteikumiem. Jūs ļaujat savus datus tātad apstrādāt. Un arī tālāk, datu aizsardzības regulā ir virkne tiesību, kuras nu, ir visiem mums šeit. Bija viens jautājums saistībā ar to, vai datus var paņemt atpakaļ, paprasīt atpakaļ, jā. Ņemat vairāk, ka Eiropas Savienības tiesa un par šo nolēmumu gan Latvijā ir diezgan daudz diskutēts, tātad Eiropas Savienības tiesa ir definējusi tiesības būt aizmirstam. Ja? Arī tas nāk iekšā šajā laukā par līdzsvera meklēšanu privātuma un tiesību uz informāciju. Tātad saņemšanā tiesības būtu aizmirstam, bet ņemat vērā, ka šis jautājums līdz galam Eiropas Savienības tiesā, es teiktu, tā nav izdiskutēts, jo, piemēram, ja mēs runājam, teiksim, Francijas kontekstā, tā ir tāda diezgan aktuāla tēma, jo saistībā ar tiesībām būtu aizmirstam un Eiropas Savienības tiesas judikatūru, Francijai nācās mainīt savu pieeju datu, uzglabāšanai
ņemot vērā nacionālās drošības intereses, Francijas skatījumā, skatījums bija tāds, ka šiem datiem ir jābūt pietiekami ilgstoši pieejamiem, ja, gan Google, gan visos meklēšanas instrumentos. Ja. Un pēc Eiropas Savienības tiesas sprieduma, protams, arī tātad datu nesējiem tādiem kā nu, lielajām šīm te meklēšanas lapām ir zināmi pienākumi arī datus tomēr dzēst, tāds pieprasījums ir attiecīgi no nacionālās drošības viedokļa, kas arī būtisks apsvērums, šim nu, par šo ir liels, piemēram, jautājums, jo ir konkrēti piemēri, un ne tikai Francijā, ka tas savukārt, sasaucoties Ilze ar to, ko tu teici, ka tas savukārt ir palīdzējis atklāt nu, potenciālu terorisma aktu, kas tika gatavots. Ja. Tādējādi arī šīs tiesības būt aizmirstam, tā ir tāda papildu, teiksim, apsvērums, dimensija, kā tas īsti darbojās, ko tad Google darīt. Ja konkrētais cilvēks, kuram nav īpaši labi nodomi, ja, vēlas tomēr būt aizmirsts ja, un īsteno šo savu tiesību. Nu, par to arī tad ir jāpadomā. Statistikai Google laikam tikai 43% orientējoši apstiprina tiesības tik dzēstam un aizmirstam. Viņi diezgan ļoti nopietni ir jānoargumentē, lai viņi apstiprinātu šo pieprasījumu. Bet es laikam tagad, es teicu, ka man nav pēcvārds vai komentārs, bet man viens nāca prātā pēcvārds un komentārs, okay, mēs runājam par to, ka jūs minējāt par to, ka mēs kā datu subjekti mums ir jābūt informēti, mums ir iedot visi rīki, lai mēs rūpētos par savu privātumu, bet man nāk prātā tomēr Rīgas satiksmes valsts policijas Eiropas Savienības tiesas spriedums un ģenerāla advokāta frāze par veselo saprātu. Manprāt, tas ir arī, dzēd, piemērojot regulu un visus šos principus jāpiemēro. Paldies. Kolēģi, es atļaušos tātad visu mūsu vārdā teikt paldies panelim, ko var arī ar aplausiem darīt. Un varbūt tāda nu, tēze, kas klausoties šo diskusiju no rīta līdz šim brīdim, es gribētu varbūt kopsavilkt. Redzat, tik tiešām, man liekas, situācija Eiropā, jo īpaši, bet iespējams arī pasaulē ir tāda, ka mēs ļoti būtisks ir palicis tieši nacionālais līmenis. Tas, ko mēs darām ar savām tiesībām, ar saviem pienākumiem mājās, un kā nacionālās valsts institūcijas, tātad visas trīs varas, kā īsteno ne tikai nacionālās tiesības, bet arī Eiropas un starptautiskos standartus. Un proti, es gribētu teikt, mans tāds pirmā atziņa šobrīd varbūt vairāk kā jebkad, mēs veidojam Eiropas tiesisko un kultūru telpu šeit pie sevis mājās un nacionālā līmenī. Un tā ir tāda fundamentāla, teiksim, atziņa, ar kuru es gribētu, lai mēs varbūt no šīs konferences aizējam. Tā tas ir bijis, protams, vienmēr. Bet, kā mēs zinām, tad dzīve attīstās pa spirāli, un bija viens brīdis, kad iespējams gan Eiropas cilvēktiesība tiesai, bija tāda ārkārtīgi dominējoša loma, vien brīdi varbūt Eiropas Savienības tiesai. Šobrīd mēs esam tādā situācijā, kad nacionālajiem līmenim, to starp nu, satversmes tiesai pilnīgi noteikti, un visai tiesu sistēmai un pārējām divām varām, ir ļoti daudz, ko teikt un ko darīt, piekam tādā līmenī, kas varētu atstāt ietekmi uz Eiropas kopējo praksi. Un tas ir tātad, datu samērīguma meklēšanā starp privātumu un tiesībām uz informāciju, pilnīgi noteikti, bet arī daudz globālāk cilvēktiesību aizsardzībā. Es gribētu ar šo tēzi no jums atvadīties un vēlreiz pateikt paldies jums par dalību un Rīgas juridiskajai augstskolai un ārlietu ministrijai par šīs konferences organizēšanu. Lai jums jauka nedēļa!